Sveicināti, darbie skatītāji. Mums kamera, Robo, sagriez kameru kaut kā. Es tur, man jāiet uz kurien, man tagad ir jāiet. Jā, man režisors skrien pa visām. Viņš ir gan operators, gan režisors, gan scenārists, gan... Zinu, kāda man kepoņa šodien smūks? No pasaules čempionāta 2022. Gadā junioriem svarcelšanā. Jo, mums būs viena no, teiksim, tādām mazajām tēmiņām, būs arī svarcelšana. Jā, spēka podkasts ierastajā laikā, 15. Nu jau vienā minūtē. Mums ir dažādas tēmas pārsvarā šodien, kā jau lielāko tiesi no mūsu pārraidē mēs bāzējamies un piešam to akcentiņu uz cīņu sportu. Arī šodien nebūs izņēmums, bet mums būs viens viedoklis, viens arī viesisties attālinātā veidā, un tas būs Eduards Andruškevičs, ar kuru mēs parunāsim un, teiksim, uzzināsim viņa viedokli par aizvadītajiem olimpiskajiem spēlēm, kurās viņa audzēklis Viktors Sukarevs savainojuma pēc vai dēļ, diemžēl, neuzrādīja to rezultātu, ko gaidījām, bet tāds ir sports un Ričik vēl ir Los Angeles. Kaspars Sibjonovs, kā ierasts ar mani, būs kopā šodien visu šīs pārraides laikā. Nu, teiksim tā, nevis viņš ar mani, bet mēs kopā. Savādāk tā liekas, nu tiešām, Don Quixote ar Sancho Panza. Jā. Tā, tas ir zikā, vai Batmans ar Robinu, kāpēc ne Robins un Batmans? Jā. Nē, bet bija, man liekas, tā viens tas seriāls Batmans un kaķsievieti, nevis ar kaķsievieti. Jā, nu tā, kā supervaroņi arī var, kā saka, būt vienlīdz, nevis viens kaut kāds līdz, tad šamaks ir paņēns līdz. Nu ko, mums tās tēmas ir daudz dažādas, un mums būs vairākas sekcijas, mums jāparunā nedaudz par Brazīļu jiu-jitsu, šis te AGP tūris pasākums atkal Siguldā, jau sestdien, redzam fragmentiņus no aizvadītā pasaules Latvijas čempionāta. Pagājušā gada. To arī nosauka Latvijas čempi. Pasaules tūris Latvijas čempis, jā, nu, jitsā. Kaut gan, kas ir interesanti, ka Latvijā nav Latvijas čempionāta, mums ir federācija. Par federācijām parunāsim. Bet mēs turpināsim arī par tādām atkal mazāk politiskām tēmām. Un arī šeit ir Brazīļu jiu-jitsu zem Japāņu jiu-jitsu. Yeah. Nu, kā federācija padoma skaidroja oficiālā vēstulē savā laikā, bija grupiņa, kas gribēja, tā kā, lai visas ir atsevišķi, viņiem skaidroja tā, ir jiu-jitsu. Viņš saka, nu, jiu-jitsu ir jiu-jitsu. Tā viņi uzskata. Yeah. Un tad, kad es tagad nesen Fogaļkungu redzēju, kā viņš runāja par boksu, tagad bija sižets par boksu, es domāju, nu, ko tas cilvēks vispār, nu, kā, nu es nezinu, kā viņiem ir sapratni ar citiem sporta veidiem. Nu, teiksim, citu nozaru sporta. Bet cīņa sportā viņiem ir tā, ka viņiem ir tikpat tumša bilde, kā tas tumšais galds. Nu, tā, ka pilnīgi nav nekāda saprašana. Nu, manuprāt, nu, cik es esmu dzirdējis, es neesmu tā runājis, bet man liekas, ka viņam ir, nu, tīlīgi, viņš tumsā dzīvā. Viņš ir akls šajā sfērā, viņš ir akls. Un, pirmkārt, kā var Japāņu jiu-jitsu sākt kopā ar Brazīļu jiu-jitsu vienai, nu, teiksim, to visu rūpalu turēt? Jo varbūt viņi skatās no tā viedokļa. Nosaukt jiu-jitsu. Jā, ka nevi nosaukt jiu-jitsu un vairāk vai mazāk visi cēlies no Japāņu jiu-jitsu, zin kā, gan judo, gan sambo. Tā ir tev taisnība. Jā, tāpēc, nu, tas viss tāpēc, ir tāpēc viņi varbūt uz to vēl izdēja. Viņi pats zina vēsturi tomēr izrādās. Bet ja es izdomāšu, piemēram, sporta veidu porno jiu-jitsu, nu viņi teiks, o jā, zem tās federācijas arī liksim apakšā. Es domāju, ka tev sāks būs konkurence un porno hubs izrakstīs kaut kāds. Nē, es vienkārši izdomāju, ko viņš varētu teikt par šo. Nu, a kurā tad sadaļā iet porno jiu-jitsu? Tad, principā, ja es tagad porno jiu-jitsu nodarbošos, nu, teiksim, izveido šāda kustība. Tu esi pārbaudījis, vai viņš jau nav? Es ne, Latvijā nav, bet vai tāds sporta veids, es arī nezinu. Nu, es gribētu teikt, ka tās federācija padomas, tās atbildes, un tas ir porno jiu-jitsu. Yeah, yeah, yeah. Tas ir manā izpratnē porno jiu-jitsu. Un tagad arī saistībā ar man te jāatbild, nevis atbild, bet jānoliek klausuli, man tas vārds. Ir tā, ka tagad bija sižets par boksu. Jā. Par amatieru boksu šo olimpisko, un tur arī Latvijas televīzija bija uztaisījuši to, tas būs izžetiņi, man ļoti patikās, un tur tagad ir, kas notiks ar federāciju, ar šo te Latvijas boksu federāciju, jo tā Latvijas boksu federācija sadarbojas ar IBU, kur ir nu, tā Krievijas organizācija, kas principā konkurē ar SOKU, jeb Sarbisko olimpisko komiteju, kuri principā viņus ir nombīdījuši zemē jau divās olimpiskajās spēlēs Tokijā un Parīzē, un principā boksi iet atsevišķi, un principā tagad viss ir tādā nesaprašanā. Nu, es neteikšu, ka tā organizācija
palielina tā iba būtu tā pats sudīgākā, bet tā kā viņi ir politizēti un viss tur ir pilnīgākā, nu teiksim tāds, nu, respektīvi, viss būtu loģiski. Un tagad šitās ten Fogelikungs, viņš saka, es nezinu, kā šitāda situācija varēja nonākt, tas... Tā situācija jau bija, mēs runājām vismaz trīs gadus, kā tāda situācija varēja nonākt, kā mēs šitā te, un tikko, ka bija vēl tā vēlēšanas, tā, nu tās prezidenta Latvijas Boks, par to jau arī runāja, nu mēs vēl arī šo to nesunājām, mēs teicām, pirms olimpiādes, kā Iba un tā tālāk, un tagad, un zin, kas būs pats dīvainākais, ja noņems to federācijas status tai Latvijas Boks federācijai, tad es teikšu, Un tad jānoņem arī status ir federācija padomē. Jo tikpat, jo zin kā ir, es, ne, man Žurļevu kungš, kas ir boksa federācijas prezidents, nu man viņš liekas, nu cilvēks, ka viņš nav savā vietā. Jā. Viņš ir tālu, nu, tur, viņam tur nebūtu jābūt. bet man tikpat liekas, ka nu, Fogeļa kungam jābūt ļoti tālu arī no, nu teiksim, es nezinu, kā viņam tā pārējās lietas, bet kas ir saistnībā ar ciņu sportu, nu viņam vajadzētu atturēties komentēt, viņam vajadzētu atturēties vispār kaut ko teikt, jo man liekas, ka viņ, nu, viņš tiešām, nu, cilvēks Viņam nav laika vai nav vajadzības iedzināties. Un tā man šķiet. Un principā, ja tagad noņems to ten, es uzskatu, tas ir pilnīgs bullshit. Un tad, principā, cik daudz zināt. Zaudē. Es domāju, ka neko jau neņems. Bet viņi jau tik, bet ja tu tik skaļi esi pateicis, ka tagad ir tāda situācija, mēs saka, nezinām, kā tāda situācija nonākus. Jau vecais, tur gulēji visu laiku, ja tu gulēji, tagad pamodēji, nē, nu, tā tu varēji palaist to visu garām. Jo mēs, nu, personīgi, mēs to runājam visu laiku. Un... Katru, var, te katru raidījumu mums ir, mēs pieķeramies pie tā kaut vai minūtes desmit toči. ne par to stāstu. Respektīvi, bet ja nonāks līdz tādai situācijai, kāds absurds sāksies, manuprāt, daudz cietīs. Bokseri, treneri, boksa skolas, un šeit, es saprotu, ir tā politika, jā, tur savstarpēji, ka nevar sadalīt to boksa sistēmu, un tā tālāk, tie, nu, tagad ir viena puse un otra puse. Principā, es gribētu teikt, ka augonis ir zināms, un tas ir, manuprāt, Žurļevu kungs. Ja Žurļevu kungs, teiksim tā, paietu maliņā, viens augonis jau tā kā aizoperējās pats, tas bija glas kaut, manuprāt. Viņš tā kā jau tā kā aizgāja prom ar smaidu, nu, pat gribētu teikt, ar ņirgāšanos, manuprāt, tā es to uztvēru. Es zinot, kā viņš visu savu laiku ir ņirgājis pa boksu, es domāju, ka viņš tagad vispār ierēc pa visiem un uztaisīja, nu, ieņirs pa, nu. Bet tas tā, un Žurļevu kungam arī, nu, teorētiski, nu, nesanāca, nu, mēģināja cilvēks, nu, gribēja palīdzēt boksam. 20 nu, gadus mēģināja. Nu, kāpēkām, jā, nu, nesanāca, nu, gadās, nu, nekļūdās tas, kurš neko nedara. Nē, un, principā, tā ir tā lielākā problēma, par ko jau arī visi cīnās. Necīnās viens par otru, tur viena valda slikta vai otra valda. Tur jau pārējie jau savā starpā var sadzīvot. Jā. Tikai, principā, visi tās sāpe ir tikai viens cilvēks. Nē. Un, principā, es viņu saprotu, jo man arī liekas, ka pārējie jau varētu kaut ko izdomāt. Jo pārējie kaut ko dara. Tad viņi trenē, viņi tur organizē. To, a ko darīs ir Žurļevu kungs? Viņš tā, pateicoties viņam, boks ir tādā līmenī, kādā viņš ir. Nu, diezgan sūdīgā, nu, paldies, bet viņš pa popularitāti runā, jā, bet mums jā, zin, ir, boks ir. Mums ir, pateiksim, tā sabiedrība mums ir ļoti sadalīta, tas nav tikai saistībā pa Žurļevu kungu, arī paši klubi tomēr savstarpēji ir sadalīti, un ir kaut kādi klubi, kas tomēr kaut kādu nelielu to finansējumu dabūja no boksa federācijas, un tāpēc, lai viņi nepaliktu vispār bez tā finansējuma, viņi, piemēram, negrib celt augšā baigi, nav jau tur nekāda noslēguma, ka aizkulisēs ir ļoti daudz, kas teikts vienmēr, un tur citiem pateiks, lai davai, jūs pušiet, pat tie paši klubi, kuri dabūjuši to finansējumu, nu, nesaukšanas vārdos, tur nav, nu, zin kā, lai nav, jo tomēr viņi uztraucās par to, ka viņiem var kaut ko atņemt vai vēl kaut ko, un tā jau ir tā lielākā Protams, problēma. Protams, ka ir tas tā vecā skola, ka tu kādam kaut ko atņems, kāds no tā nē, cietīs. Nē, un otrs jau ir tas stulbākais jau, kad nav jau tā... Mēs esam kā atriebīgu tautu. Nu, mēs esam drausmīgi, jā. Nu, mēs jau arī esam visamā ar tevi, jā. Mēs jā. Laik atceramies, jā, to varbūt ne to jā, labāko, jā. Ko darīšu. Jā, bet vienkārši, ja kāds kaut ko izteiks, ne tādu, nu... Viņam būs sankcijas. Jā, viņam ies pāri par to. Jau tagad, ja es domāju, ka ļoti daudz, kas bija pret to visu, kas nostājās, es domāju, ka ļoti, nu, varbūt vēl nav sākuši ciest, bet daļai cietīs. Nu, ar kaut kādām bet, izlases lietām un viss pārējais. Bet sapratu, izlases, tur jau tā lieta, tas pats interesantākais tagad, ja tagad nu, noņem šo te federāciju nost, tas nozīmē to, ka viņi nevarēs... Izlases varēs jebkurš taisīt. Jā, nu, jāsaprot, pēc loģikas. Jāsaprot, ir tas, ka viņi tad automātiski nevarēs
piedalīsies Eiropas čempionātos, pasaules čempionātos, viņi netiek uzreiz Olimpiskajā vienībā. Nu, principā, viss atšķikarējās. Jā, un visas tās lielās nometnes, kas tagad ir, paldies Jānim Numam, viņš tagad arī Klapkonsimā plānoja lielu nometni, viņam bija pagājušajā gadā. Tagad tās izlases, tagad es pieļauju, ka nezinu, es gribu ar viņu sazināties, viņš man vēl īsti, es jau neesmu vēl piezinījis un paprasījis, bet nu, sāksies problēmas. Un šeit, kas man likās arī ļoti dīvaini, ko Fogaļkungs teica, viņš, nu, labi, varbūt viņam ne, to daļu, ko viņš varbūt tur pēkšņi kaut ko tiešām sakarīgi pateica, to varbūt neielika, bet piemēram, kāpēc nevar tad tā federācija, šobrīd es redzu tikai vienu problēmu, Žuļļaukungs, manuprāt, bet ja tagad mainītos tas viss, pat ja nemainītos, tad lai noslēdz līgumu ar to otru organizāciju, kura, starp citu, kas ir pats vēl dīvaināk. Tas paliek mūsu sportisti, es šeit runāšu par mūsu sportu, bet tur visi sportistiem līdzīgi, visām federācijām. Tad šī tā otra federācija, ko atbalsta SOKS, ko izveidoja, viņiem šobrīd nemaldos kalendārā tikai divas sacensības. Kaut kur Mongolijā un vēl kaut kur. Kurš es turiem brauks? Saprot, kādā... Viņas pasaka vārdu, lai nebūtu jāizmanto pakaļ. Tā kā tev oficiālā federācija padomas šefs kaut ko tādu saka, tev sāk gribēties raudāt, tev likās. Tad pagaidi, nu mēs īsti mums tā federācijā, nu tur galva ir, nu viņam ir tu, cits, nu manuprāt, nu viņam cits darīšanas ir, viņam ir svarīgāks. Tad šitam vispār kā liekas, ka nu viņš ir citā pasaulē. Un liekas, fuck, nu veči, nu mēs to sportu veidu ļoti mīlam. Nē, nu mēs viņu mīlam reāli. Mēs jau to cēlām ar tevi jau cik sen atpakaļ visu, kad kur ir federācijas padoma, kāpēc viņu nečiko tam pakaļ, vēl pirms šitā te filmiņas, kas iznāca ārā. Pirms visa mēs jau to runāšu. Un tagad viņi nezinu, no kurienes atšaksnījās. Zin kā, tas tā sāpīgi varbūt izklausās, bet laikam tad mūs nedzird toč un mūsu raidījumu neskatās. Mūs neskatās. Nu, mēs neesam interesanti, mēs iespējams arī neesam tik populāri. Nu, mēs neesam populāri, mēs esam diezgan šauram lokam. Bet tad pašakojiet tādī lokā, ko cilvēki runā. Nē, viņiem nav jāčeko mums līdzi. Jā. Viņiem ir jāčeko līdzi tām federācijām, jāčeko visam tā. Ne jau mums viņiem ir jāčeko, kas tam mēs tādi esam. Mēs tik daudz, tas viss bija celts augšā, viss tas pats un arī. Man arī ļoti nepatika tagad, labi uztaisīja pirmais kanāls kaut kādu, es pat neesmu redzējis, tu man pateici, tikko to video. Arī, kad bija vēlēšanas, viņi tik mazus izdeti parādīja parurāmā par to boksu vēlēšanām. Bija tur pataisīja tā, tāda neapmierinātība, bet tā kā tas nekas nebūtu, zin kā, ļoti tā, nu, bet tā tas viss tā noplaka. Tā, citu, tā, tā, bija, cik tā ir valsts televīzija, viņai tad ir jāčeko un jāskatās pakaļ. Nē, tur ir tā, nē, Latvijas televīzija, tur jau jāskatās ir federācija padomē, taču Latvijas valsts televīzija neielaid iekšā, tā skaitā arī pēc to sportu. Jā, bet viņai... Jā, man no valdes arī pārstāvs teica, ka, bet jūs taču bijāt iekšā. Pagad, bet mūs tak neielīm, mēs oficiāli gājām. Pēc tā, kādā policija. Policija atļāva iet iekšā, tad nu, mēs bijām, protams. Nē, mēs bijām tur iekšā. Mēs, zin kā, tas ir svarīgi. Tas tomēr ir, nu, man viņi ir svarīga tā lieta. Tev ir svarīga lieta. Protams, visiem, un, tomēr, kas ir ar to saistīt. Tomēr varbūt pat tūkstošiem cilvēku ir svarīga tā lieta. Un to boksu grib attīstīt un tā tālāk. Es teikšu, ka boks ir, nu, kā mēs atkal varam pateikties Mairim Briedim un visam tiem, kas to boksu izbīdīja ārā vai vēl kaut ko. Bet cilvēki ļoti daudz, un es to redzu tagad, kad nāk rudens atkal klāt, kad sākās sportošanas sezona, ir ļoti, ļoti daudz entuziastu, ļoti daudz entuziastu. Un tieši man tā, nu, negribas tur apvainot citus cīņas sporta veidus, bet baigais spiediens ir tieši uz boksu. Un džicu. Nu, MMA, protams, arī, bet MMA ir tur bet viņa demokrātiskāk. Boks, bet to nedarbojas sacensībām, viņš ir tāds demokrātiskāk. Jā, tu ļoti viņš ir labi uzlabo to fizisko sagatavotību. A džicu ir tas sporta veids, kurā nesit. Tu tāds gribētu teikt, ka jebkuram piemēru. Principā jebkuram. Kā Habibs teica. Ja sambo būtu viegls, viņš būtu jiu-jitsu. Nu, tas ir žoskas. Jā, nu, bet vienkārši. Bet zin, kā ir, es par to arī runāju. Vot, nu, tipa, kad vot MMA vienkārši... Fogaļkungs būtu ļoti interesants saruna biedrs. Es nezinu, vai būtu interesants biedrs. Viņš domā, ka mēs viņam braucam virsū, bet turšiem, ka mēs uzdot jautājumus, kuriem mēs gribētu dzirdēt atbildes. Jā, bet tā kā Žuļļaukungs nenāk. Mēs reāli, es godu vārdu gribētu viņu parunāt, bez nekādiem aizvedu. Man no federācijas tagadējās valdes. Nē, nu, gribē... Arī ar vienu sarunu biedrs viņš teica, nu, iespējams, ka viņam liekas, ka mēs viņu noēdīsim un uzbrauks virsū.
Mēs nenoēdīsim. Mēs neēdīsim. Mēs uzdosim dažus jautājumus, kurus ļoti konkrēti. Varbūt tie nebūs patīkami jautājumi, bet mēs jau viņus braucot neuzdosim. Mēs uzdosim to, ko visi grib zināt. Varbūt mēs daudz ko pārspīlējam. Mēs nesaprotam, varbūt nelasam to informāciju pareizi. Nu, tiešām gribētu to zināt. Nu, tieksim tā, savādāk saka, mēs tik savu viedokli. Mēs nesakam, ka mūsu viedoklis ir 100% pareizs. Kaut gan man liekas, ka 99,9 noteikti. Bet tas ir mans viedoklis, ka man tāds viedoklis ir labs. Jā. Jo vienkārši mēs esam tajā situācijā, mēs esam šajā te visā vižuhā esam tik ilgi. Jā. Un, diemžēl, nu, neredzam nekādas tāds īpaši labas uzlabojums. Ir kaut kas labs, nav tā, ka viss ir slikti. Nu, to arī nevajag. Tev nevajag tā, ja kāds tā uztver, nav tā. Lielākoties, jā, ir diezgan dīvaini lēmumi, diezgan dīvainas rīcības. Jā, tā tas ir. Bet tāpēc gribētos arī, lai Fogaļkungs un visa tā federācija padoma vairāk iesaistās. Jā. Ne tikai boksa federācijā, te pašā laikā džidži. Bet viena lieta, ko es nesaprotu. Ja zin kā liekas, ka nu, viņi tur nerbija neko. Nu, tāda sajūta ja federācija padoma. Es pat cīņas par to. Bet te pašā laikā viņi saprot, ka ir divas dažādas taekwondo. Šīs te kustības ir olimpiskais un neolimpiskais. To viņi saprot. Pieļāvuši atsevišķi federācijas. Kas ir absolūti loģiski, pareizi, manuprāt, bet pārējo viņi neko nesaprot. Nu, teiksim tā, ka tur tāda sajūta, ka ir, nu, ka tur bija laikam, tajā laikā bija pilnīgi citi cilvēki, tie, kas tur rubīja, un tad atnāca, nu, tie, kas tagad ir. Nu, es negribu nevienu apvainot, bet man tāda sajūta. Vienmēr jau ir, arī nav jau tā, ka, labi, ja viņš kaut kādus tur finansējumus neliels dabu un vairāk tās federācijas, zem kurām ir kaut kādas citas federācijas apakšā, bet bieži vien, viņi pat īsti negrib, nu, jo viņiem ir grūti, jo, protams, tad viņiem pēc tam visi, kā brauc virsū, ja viņi kaut ko nav izdarījuši, tieši tāpat tās ar MMA federāciju, nu, mēs tagad visu činījam, kur tu pats esi visu pilniem spēkiem iekšā un visu pārējo, lai būtu viņa pati pa sevi, MMA federācija, jo sen jau tas sporta veids ir pats pa sevi, viņš nav, tur mēs nevaram. Tā tam vajadzētu būt. Jā, protams, ka mēs varam. Likt, ka viņš ir līdzīgs tur Pangratjonam, vai tur cīņas sambo, jā, kombat sambo, kaujas sambo, kas ir, ka viņš ir līdzīgs, bet tomēr viņš ir savā veidā dažāds. Nu, es par to vēstu varētu arī pastāstīt kāds, bet saprot, ir MMA, kas vispār liekas dīvaini, ka ir jāveido kādu federāciju, jo principā pasaulē jau kā ienāca MMA, viņš kā profesionālais sports, viņam nebija vispār nekādas federācijas. Tas, kā mēs runājam, ir starptautiskie noteikumi. Nav tādas starptautiskie noteikumi mūsu izpratnē tam MMA, par ko mēs laiku runājam. Tur ir vienotie noteikumi, kur izstrādā 2009. Gadā. Un tie ir tie pro noteikumi. Un ir starptautiskie, kas ir amatieru šie noteikumi, kur ir vēl tās federācijas, kur arī nav tāda viena galvenā federācija. Kur ir divas lielas, Simafels un Gama. Populārākās. Tas tāpēc, kā Brazīļ Jiu-Jitsu ir tā viena lielā organizācija. Un tad ir AGP. Tās ir divas, jā. Un tad ir vēl visādas mazās. Jā, un, protams, tāds ir viss grablings, kas nāk klāt visi. Nu, viņš viss ir, jā. Naga, un tas, ko mēs sākam arī par šo Brazīļ Jiu-Jitsu, ka nu, mums nav tātad šitādas satinsības, viņas ir principā nelegāls. Kaut gan pasaulē viņas uz lielās kartas. Tagad es pateicu uz AGP tūrē. Viņus visi zina. Tas ir reāli Latvijas čempionāts. Atklātais Latvijas čempionāts, bet viņš nav kalendārā ar šīs te federācijas. Un atkal liekas, kas notiek? Nu, un te nav jāmeklē vaina organizātori, jo ir, kas organizē, klubi ir, bet viņi neviens nav oficiāls. Un kas ir pats smieklīgākais, ka veidojās šie treneri, ka ietrās tās federācijas, nu, tas arī zem federācija padoms, viņi izsniedz tās atļaujas. Tu esi Brazīļ Jiu-Jitsu, tu esi Jiu-Jitsu treneris. Yeah. Tu ej uz Brazīļ Jiu-Jitsu. Tu esi izgājis tos kursus C kategorijas. Yeah. Tu esi visu tā kā nokārtojis, visi kārtībā. Un pēc tam, kur tu var kādai pašvaldībai stāstīt? A, mēs piedalījāmies satiešu čempionātā. Pasās kalendārā. Nav bijis tāds satiešu čempionātā. Ko jūs gribat? Kādu atbalstu? Tad tu ej, kur tu var federācijai prasīt? Ja viņam neviena kalendāra un tā ir Japāņu federācija. Visu cieņu, viņi nav slikta federācija. Nē, tikai viņiem ir citas intereses. Un te ir jautājums atkal federācija padomē, kā viņi kaut ko tādu pieļāva. Protams, tie cilvēki ir apņēmīgi, viņiem bija ambīcijas lielas, viņi grib to un to, bet realitātē tas viss apstājās. Un ja viņi izsniedz certifikātu Brazīļ Jiu-Jitsu, nu viņi tagad izsniedz man tā kā Jiu-Jitsu, bet es esmu Brazīļ Jiu-Jitsu. Atnāk man pārbaud, es taču netrenēju Jiu-Jitsu. Es taču trenēju Brazīļ Jiu-Jitsu. Tas ir divas dažādas lietas. Tas tā kā futbols un es nezinu, hokejs un bendijs. Divi dažādi sporta veidi. Divi kā līdzīgi, ja? Bet tajā pašā laikā, nu,
Es saku, nu, tā liekas, es, ka to visu skatos, man asaro acis, man sāp sirds asiņo, man tur viss, nu, es nesaprotu, nu, kā var. Viņi saka, ja, nē, es, ja, ja šī federācija padoms strādā bez budžeta, un tas ir brīvprātīgs, es viņus saprotu. Tad es viņus saprotu, viņi brīvā laikā to dara. Ja tur ir valsts finansējums, kā runā, kā esot, un nav slikts. Ir. Runā, es jau nezinu, ja, jo ja tur patiešām finansējums, tagad ministrija, tagad paskatītos visu un uzdot jautājumus. Tagad tas būtu jau izglītības zinātnes ministrijas jautājums. Kas notiek? Kāpēc ir šādas problēmas? Man vienkārši tu man tā sasmīdināji tagad, jo zikā tas aiziet tālāk uz otru mūsu sāpošo tēmu. Jā, mūsu izteikti. Nē, mūsu tēma ir, ka mūsu sporta, mūsu šo stīļu sporta veidus ir tā kā tāds pabērns atstājuši. Ja? Un principā dariet kurus. Tas ir jebkuru sporta veidus. Nu, es negribu, tāpēc es gribēju teikt, ka mēs ejam atpakaļ, un tad nākamais mēs aiziem it kā pie izglītības zinātnes ministrijas. Kur tu domā, ka kāds kaut ko saprot? Nē. Nu, pats cits var ļoti sažģīt, jā, viņi tur iedomājas, tā kā Mairis Briedis, tā kā viņš bija augšā, tad tur arī nesaprāt, jā, tad vismaz kaut ko tur domāja, kaut kāds bija. Lai, man atkal bija tas vakardienas sarkasms, es cepuru nost pa mūsu par olimpiešiem fantastiski nostartējuši atkal meitenes un džeki, bet tas variants, ko man pat sieva tā iesmēja, viņa saka, nu paskaties, kas sakāv pirmajās līnijās. Kad kad jāfilmējās un jābūt pie tiem medaļniekiem, zin kā, ko es neskatījos. Es redzēju. Tur ministrija pārstāv, visi politika. Ministri bija visur, pašās priekšējās, visur skrēja klāt un visu, kad ir kaut kādi jautājumi ar pa finansējumiem vai vēl kaut ko. Ne, vai sāpīgi dalīšanām, un tad tur tikai viss. Saprot, šeit ir, zin kā, ir, ko es saku par šitām lietām, ko mēs runājam par to, ka, nu nav, mēs te nerunājam par finansēm. Mēs runājam par kaut kādu loģiku, par kaut kādu kārtību, par kaut kādu cieņu, par kaut kādu izpratni. Mēs nerunājam par finansēm, mēs līdz finansēm vēl kaut kā tiksim. Un šeit paskatāmies lielākā daļa, tas tāpatās, kā karatē visus iemet vienā. A karatē, Shidokan, Shotokan, Kyokushin, un tā tālāk, un tā tālāk, tie karatē paveid. Karatē ir karatē. Tāda ir federācijas padomas izpratne. Karatē ir karatē. Nu tad principā ir, tad jau arī nav atšķirība, vai žņaudz vai sit. Nu nav jau atšķirība, nu. Tāpēc jau ir ļoti liela atšķirība arī starp to pašu karatē, ko tu saki, kas ir full contact karatē un olimpiskais, kur ir. Nē, nu tur ir vēl, tur vēl visādi atšķirās. Nē, tu saprati, salīdzini, Dievu, jā. Divas tādas krasi. Jā, nu, jo olimpiskais karatē ir bez kontaktu, un Kyokushin ir piln kontaktu. Un tagad federācijas padomē, tagad būtu kāds, nu, tagad Fogelkungs, es jums pateikšu noteikums no galvas, zinu, jo es jau tur federācijas padomē jau vienu tos gadus. Bet, nu, diez vai, viņš par šos vārdus būtu dzirdējis. Labi, es negribu nevienu apvainot, jo man vienkārši ļoti sāpīgi, ka ir mums it kā tās institūcijas, kurām tas ir jākoriģē, bet tie pašā laikā, nu, tā kā liekas, ai, nu, gan jau viņi paši, kas gribēs izdzīvos, kas negribēs. Ejam tālāk, mēs atkal esam, mēs, protams, vienmēr šī tēmā ieiesim iekšā, lai neaizmirst. Kas tur ir, kas tur ir kāds komentārs? Nē, es vienkārši saku, nē, bet tu esi vairāk taisnība, tu taisnība, jā. Bet runājam par ļoti, ļoti pozitīvām lietām. Latvijas izlase, Kyokushin karatē. Jā. Kyokushin karatē. Kas varbūt dzird pirmo reizi? Tad šis sporta veids ir jau no 90. Gadiem savu laiku pildīja pilnas sporta zāles. Tiešām tie bija entijas simti, kas trenējās. Jo saskatījāmies, kā kritika priekškars un saskatījās, kā tie filmās. Van Damme un visi pārējies. Baltajos kalātiņos. Tad toreiz vēl šuva no palagiem. Tad nevarēja iegādāties. Jā, Latvijas Kyokushin karatē federācija devās uz Gruziju, lai piedalītos Batumi Open turnīrā, kurā bija ļoti daudz valstis. Ja nemaldu, 17 dažādas valstis. Jā, nu, tās, kuras pat nebija skaties daudz. Nu, mūsējie bija daudz, un mūsējie arī tika pie medaļām. Ties pie vienas medaļas, bet nu, sastāvs mums bija spēcīgs, aizbrauca gan jaunieši, gan arī jau vecāki. Nu, un mums viena dāma tika pie medaļas. Un pie tām vēl pie augstākā kalnu medaļas, un tā ir meitene vārdā Sofija Demčenko. Nu, Sofija izcīnīja visās cīņās uzvaru. Viņiem pirmā kārta bija brīva saistībā ar to, ka izlozē veicās. Arī latviešiem beidzot veicās. Jo, kur, jo, nu, teiksim, izlozē. Jo bieži vien ir tā, ka tu atveic aizbrauc, tur parasti neviens nevienu nezin. Bet nu, mūsējie visi sportisti parādīja ļoti labu raksturu. Un kas man patikās, es esmu arī trenerētie čatā.
un tur arī te, tur jau arī visi viņi runā un saka, ka pieredzi šāda augsta līmeņa sacīcībās ir jāuzkrāj, lai pēc tam Eiropas un pasaules meistars sacīkstēs, mēs būtu konkrēti spējīgi, jo cīnoties uz laiku Baltijas līmeņa, kas nav sūdīgs līmeņs, jo Lietuva ir vienos spēcīgākajiem izlasēm pasaulē. Un Lietuva arī notiek ar Eiropas čempionātu posmu, tā tā Latvija, jo projām arī šajā karatē paveidā ir topā. Paldies liels jāsaka, protams, Marekam un Vladimiram Lavrinovičiem. Tie ir tie cilvēki, tie tas kodols, kas tur to visu sporta veidu. Nu, principā, ja viņš Rīgā arī ir te tur, bet reģionos ir izmētāts vairāk saldus, engure, tur tukums. Karatē ir. Rīgā arī ir, protams. Un viss kaut kur ir, bet... Varbūt mazāk pa viņu tagad runā, bet viņš bet ir. Nē, viņi ir malači. Teikšu tā starptautiskā līmenī, par viņiem runā krieti vairāk nekā mums. Un tā atkal mums ir tā tēma, par ko mums ir jārunā, kāpēc mēs tā ignorējam kaut kādus panākumus, kaut kādus mēs ceļam augstumā. Bet tas arī droši vien arī, ja tur jau tā lieta, nav federācijas. Viņiem ir federācija, bet nav tā, viņi nav oficiāli atzīti, kā mums Latvijas likumdošana to pieļaut. Un līdz ar to tas jau pavērt citas iespējas būt finansējums un viss pārējais. Un līdz ar to tāpēc jau arī, es pat nerunāju par lieliem finansēm, ka kaut ko viņiem iedot, lai viņiem būtu kaut kāds pat mēķis cīnīties, un tas nebūtu tikai uz saviem pleciem. Saprot, tas ir pats sāpīgākais te visam. Mēs par to visu varam runāt, bet mēs tālu nekur neizvirzīsimies. Nu jā, un tas bija tāds ļoti, nu tāds, man gribētu teikt, labs moments. Un jā, nu un vēl viena interesanta cīņa ir bijusi. Kanādā notika Tokijas olimpisko spēļu uzvarētājs. Ne šoreiz uzvarētājs, bronzas medaļnieks, Imants Katājevs. Atceries, ka viņš arī boksēja ar Ričardu Bolotņiku. Izcīnīja uzvaru pret Argentīnu sportistu, jau veterānu, 2008. Gada Pekinas olimpisko spēļu dalībnieku. Un jā, nu, Katājevs tagad, principā, jā, var cīnīt. Iespējams, ka viņš to nabu jostu nosargāja. Un viņš tā kā cer, ka viņš varētu pacīnīties arī par lielākām jostām. Un visticamāk, viņš arī par tām arī cīnīsies. Jā, nu tad arī bijušajā Latvijas boksera pretinieks. Jā. Es domāju, to vajadzēja pieminēt. Un tad jā, ļoti interesanta lieta. Parādīšu Conor McGregor. Tu zini, kāpēc es viņu rādu šobrīd? Nē. Nezinu? Nē, kaut ko es palaidu garām. Tu esi kaut ko palaidu garām. Conors McGregors ir sportists, kur ļoti daudz gaida, ka viņš atgriezīsies ringā. Bet Conoram iespējams ir cita plāna. Un kā domā, ko viņš varētu 2025. Gadā darīt? Jā. Bez cīņām. Uz kaut ko kandidēt? Uz prezidenta, Īrijas prezidenta vēlēšanās, viņš plānot kandidēt. Un viņš pateica, tie liekēži visi ir jānomet nost, kas liek ciest tautai. Principā, es skatos, ka liekas, ka mums tikai tās pašas problēmas. Ir īstenībā tās problēmas laikam ir visur. Jā, no, bet kas man patīk, ka tie daudz tie cīksuņi savā laikā arī tagad uz Filipīnu prezidenta amatu Pakjau. Pirms tam arī mēģināja augstākas amatas valsts amatu personas amatu. Tas iegūt arī Wanderlei Silva Brazīlijā. Yeah. Es neesmu viņš arī negājis prezidentu. Nu, labi, Wanderlei Silva par prezidentu, nu beidz. tad tur ir vakums. bet es domāju, ka McGregors, nu, viņš varētu arī vinēties. Viņš varētu arī vinēt, jā. Arī nezinu, vai viņš būtu labākais prezidents. Bet nu, tik jautrākais. Jā, sportists, viņš, protams, ir savā līmenī ļoti kruts un daudz sasniedz, bet viņam ir ārprātīgi daudz sekotāju, tā kā pa visu pasauli, īri, un tā kā es domāju, ka viņam ir ļoti liels iespējas tanīs vēlēšanās uzvarēt. Jā, nu, mēs viņam novēlam tikai to labāko. Karā gadījumā ir tāds, nu kāpēc nē, nu atceramies, Amerikā bija vairāk aktīvi, tas pats Reigans un tā tālāk. Jā. Savu laiku uz Amerikas šīm vēlēšanām, uz prezidenta vēlēšanām arī piedalījās porno aktris. Kāpēc gan nē? Kāpēc viņi būtu sliktāk? Mēs vienmēr kaut kā to iepriekšējo nodarbošanos, ko tad viņš darīs par prezidentu? Nu, neviens jau neizmācās par prezidentu, vai par politiķu un tā tālāk. Es zinu, ka kaut kādā valstī pat porno aktris ieņēma augstu amatu. Nu, viņa, a, kāpēc tā viņa neieņemt? Viņa nebija prezidents, bet viņa tāda, nu, tu līdz ministram jau saka, tur bija tikusi. Saka, ka mums arī augsts amats personas ir nodarbojušies kaut ko līdzīgi. Nu, a, kāpēc nē? Bet es tur neredzu, bet tic man, es tur neredzu nekādu problēmu. Kāpēc tā viņš kaut kādā savā dzīves periodā nebūtu, kas tur tāds? Kas tur tāds? Kas tur tāds? Nu, reāli tad es atceros, ka nu, bija, mums nesen bija arī viens augsts, nesauksim savādi, mēs varam kaut ko sapatrosim. Un arī tur bija problēma, tur visās ārzem presēs, ko lieku tā...
Kas, nu, lieciet šmierā to cilvēku. Nu, tā, nu, tā nav problēma. Galvenais cilvēks ir izglītots. Izglītots pieredzi ir, pieredzi ir. Nu, tad par ko mēs vispār dodam tam iespēju? Ja tur viņam sanāk tur politiski tik pie tā amata, nu, iedodat viņam iespēju. Viņš to iespēju izmantos liederīgi un palīdzēs mums, mums būs super. Nē, nu, tad viņš par to arī saņems un nākamreiz viņu neievēlē. Nu, tas tā. Nu, jā, nu, tas, ko mēs runājam par, par Conor McGregor? Par yeah. klausies, es tikko vienu bildu redzēju. Nezinu, vai tā ir taisnība. Tev ir informācija, ko dara šobrīd Overeems? Nē. Alistairs Overeems, bijušais K1 champions, UFC titulu pretendents, no. super smagajā sarā. Es zinu, ka viņam bija veselības problēmas, viņš krīt notievēja. Es nesapratu, tas ir viņš vai nav viņš. Jo viņš bija ļitīgi notievējis, bet nu, šobrīd es nevaru saprast, vai tas ir nav fakes. Tas jā, izskatās, izskatās līdzīgs, bet izskatās tomēr tik dažāds. Jā, tik kaut kādā veidā jā, nevar saprast to. Nu, tik traki, es domāju, viņš nav notievējis. Nē, nu, viņš ir notievējis. Nē, viņš ir ļoti traki. Viņam tā kā bija tās bildes, ka viņš reāli notievējis. Viņam bija kaut kāds veselības problēmas. Nu, jā, viņam bija kaut kāds iekaisums. Jā, tāpēc, ka viņš tik daudz visu kaut ko, man liekas, viņš aizliek tās vielas. Viņš arī diskvalificēts bija par to. Mēs nezinām, cik viņš daudz lietoja vai nelietoja. Bet... Par savā laikā, ka viņš bija Pride, ka viņš bija Dreamā, tur teica, ka viņš nu, piepūst pilns. Jo atceries, ka viņš nu, UFC, ka viņu paņēma uz dopingu. Jā. Viņš tā sakritās. Uzreiz. Un tad, uzreiz, viņš aizgāja no UFC atgriezās. Uzreiz atkal piepūtās. Tāpēc, jā, nu, tā, nu mēs nezinām, vai tiešām viņš lietoja vai nelietoja, bet mēs nu, uz acis skatoties, liekas, to ka, varēja saprast, nu. Ka viņš labi ēda, es ticinās. Jā, tas tā kā uz Hollywoods aktieriem, ka viņš vienā brīdī ir Spigs, un te viņš uz nākamo filmu ir vienkārši tāds Herkules. Jā, nu, viņi arī visi kaut ko lietoja, lai viņš bet, sagatavot. Bet vēl viena lieta, es domāju, ka daudz arī uzdev jautājumu, tie, kas sako cīņu sportam, uzdev jautājumu. Kāpēc Arturam Leisānam nebija cīņa Cage Warriorā? Jā. Tāda sekojuša situācijas pastāstīs šo inside informāciju, par kuru Arturs nākamdēļ pastāstīs. Šobrīd viņš ir komandējumā, līdz ar to viņš nevarēja pieslēgties mums pastāstīt, bet īsi sakot, cīņā, teiksim tā, dokumentiem viņi ir pārcelt uz novembri. Tā kā tā cīņa ar Skotu, ja nemaldos, bija cīņa. Viņa notiks tikai novembrī, kurā novembrī nezinu, bet visticamāk kaut kādā, nu, uz milžu cīņā viņš nebūs skaidrs. Kaut gan Arturam prasīja, vai ir iespēja, it kā esot, bet ja novembrī tev viņam cīņa, nu, tad tur nekādas iespējas nav. Bet Arturs būs apakaļ. Viņš jau arī tāpat nevar, jo viņam taču ir noteikti līgums jā, tur kaut kādām piecām cīņām. Bet viņš teica, ka ir kaut kāds punkts esot. Kā var apiet, jā. Kā var apiet, un jā, un ka varētu viņš arī tikt uz šī cīņām. Jā, nu, mums bija vēl viens sportists no Latvijas, kuram sekot līdzi, un tas bija Arturs Ozoliņš. Jā. Viņš devās arī uz Liverpoolu, uz Angliju, kur jā, piedalījās ļoti nopietnā šovā. Tagad nevar atrast bildīti, jā, viņam bija pretnieka maiņa. Cik es atceros, viņam bija sākotnēji cits pretnieks, beigās iedeva neuzvarētu čali, vietējo, kurš nāk no Bosnijas Hercegovinas orģināli. Un jā, nu šo cīņu aizvadīja. Nu, teikšu tā, es ar Arturu sazinājos, bet Arturs arī šobrīd darbā, viņš dzīvo un strādā Zviedrijā. Nu, viņš arī man stāstīja. Nu, es viņam uzdevu tikai jautājumu, kas notikās un tā tālāk. Viņš teica, droši vien rokas vajadzētu turēt augšā vairāk un baigi neko neeksperimentēt. Tas bija uz jautājumu. Uz mani jautājumu tagad analizēju cīņu, pie kā revanšā būtu jāpiestrādā, ja atkal būtu iespēja sisties ar šo čalu. Un tad viņš teica, droši vien rokas turētu augšā vairāk un baigi neko neeksperimentētu un pieturētos pie vienkāršām lietām. Lieka neko nesasteigt. Un jā, Arturs sasteidz, pirmajā cīņā mači bija apstādināts, un šeit lūk ar epizodu ar backfistu, noķēra arču. Un, komentētāji uzdeva jautājumu, vai neapstādināja pātru. Es uzskatu, ka neapstādināja pātru, ka viss bija zolīdi. Mēs neviens nezinām, kas tur būtu bijis. Zinot Arturu, viņa cīņa prasa, viņš noteikti tur sistos līdz pēdējiem, ja neapstādinātu. Un, iespējams, viņš varētu uzraut uzvaru, bet riski bija lielāki, ka viņš varētu gūt savainojumu nekā tās ekspektācijas, ka viss izdotos tā kā vajag. Nu, viņam trāpīja, tur varēja redzēt arī, ka trāpīja, viņš arī tā kāja aizslīdēja uzreiz, zin kā, prom, tā kā viņš zaudēja to līdzsvaru. Protams, kad ir, es saku, skatoties, cik tiesneši, cik arī, zin kā, cilvēki tie lēmumi vispārējais, bet man arī liekas, kad parādi vēl vienreiz uzliec to video, mēs... Panalizēšu, jā. Man režisors kaut ko tur iejaucās. Režisors lūdzu, atdod man. Viņš mums te kaut ko sataisīs tā, lai mūs arī redzam, mēs skatāmies. Viņš ir labi režisors. Režisors salika, viņš nevarēja izdarīt to, ko...
To, ko viņš ir pārnēs laikam. Jo nevarēja saprast, vai viņš aizpildēja, vai viņam tiešām tur tā kāja vēl paslīdēja. Zin, kā, Nu, aizpeldēja. Tā kā te ir pareizi, viņš apstādināja ļoti pareizi. Tiesnesis bija arī ļoti tuvu. Tieši no tās puses viņš redzēja sitienu ļoti labi, tā kā tiesneša lēmums tur nav, ka viņš pātru. Nē, es arī pilnībā piekrītu, es teicu, saprotot Artu, zinot Artur, viņš tur izstos, iespējams, varbūt arī tiktu pie uzvaras un atjaunotos un tā tālāk, bet tas risks, ka nedabūtu vēl smagāk savainojumu, ir bija lielāks nekā tas visas iespējamās versijas. Bet, jā, nu Arturs, zinot Arturu, viņš tagad mēnesi atkopsies, viņš man rakstīja, tagad atpūtīsies un tad domās, ko darīt tālāk. Viņš teica, ja šī organizācija viņam piedāvātu vēl kādu cīņu, lielāko prieku braukt, viņš teica, ka organizācija esot bijis līmenī, viss bija ļoti labi noorganizēts, viss bija labi sakārtots un tādā ziņā viņš būtu gatavs tā kā atkal tur sisties. Nu, tāda informācija par Arturu, bet mēs solījām, ka būs, lai mēs turpinātu tālāk runāt jau par UFC un par visādām citādām lietām, kas notika UFC, kas Bellators bija un UFC turnīrs, kas notiksies šajā nedēļas nogalē, mēs starpā palaidīsim saruna ar Eduardu Daniškeviču, Latvijas izlases galveno treneri svarcelšanā, kurš kopā ar Ritvaru Suharevu devās uz Parīzes olimpiskajām spēlēm. Atceramies Ritvaram Suharevam šajās sacensībās neveicās kā cerēts, jo guvu savainojumu un savainojums bija ļoti nopietni, zinot Ritvaru, viņš būtu sities līdz pēdējām gājas. Viņš arī gāja, tur jau tā lieta, bet pieņems bija šis Nu, gribētu teikt, nevieglais lēmums un tomēr trešo gājienu raušanā neiziet un līdz ar to arī atteikties no grūšanas un palika sportists bez rezultātu, taču sportists ir jauns un dosies uz, manuprāt, viņam būs tagad 25, viņam būs 29 un 29 gados atceries, cik gados izcīnīja savu pirmo medaļu, pirmo medaļu, man liekas, Ritvars Šabatiks izcīnīja 29 gados vai otro. Nu, kādā gadā vienu medaļu. Suharovam ir vēl daudz un plēsniekam bronzu viņš izcīnīja arī 29 gados. Jā, tā kā baigās sakatība, es tieši to papētīju. Un, nu labi, dosim vārdu Eduardam Andruškevičam, kurš arī pastāstīs, es pie viņa devos uz dobeli, lai parunātu, jo Eduardu noķerti ļoti sarežģīti. Nu, klausamies sarunu ar Eduardu un cerams, ka jūs arī saņemsiet kādas atbildes uz kaut kādiem jautājumiem, kurus jūs iespējams būtu arī uzdevuši. Parīzes olimpiskās spēles ir noslēgušās. Kā tu viņus varētu raksturot un tieši par svārstāšanas sekciju? Jā, nu par svārstāšanai var pateikt, ka godīgi bija baigi grūti. Viss process tās atkal kvalifikācijā, kur bija 5 mačas diezgan stipri. Tāpēc, ka daudz, kas no daudz valstiem, jā, kas dabūja arī neko nepacelt, jā, var pateikt. Jā. Tas ir arī Itālija bija, jā, tas 61 kg. Čīna, jā, tas pats Ritvara kategorija, tāpat. Nu, i daudz citi, jā, kategorija arī bija problēma tā, ka viņi uža bija visi, i, nu, kā var pateikt, notarīši visu to speku, lai cīnītis. Ja. Cīni nebija pašai cīnīt sportistam. Ja. Tikai palika viens, tas ir Bulgārs. Ja. Bulgārs daži rekord pasaules, ja, uztaisi pasaules rekord, ja, grūšana. Nu, vat tādi, ja. Nu, kā es par Ritvaru, nu, tur trauma, ja, tur trauma bija, tikai nesen bija operācija, tas ir, bija jūtīga. Bet tieši mačas, kā vienmēr, ja, tieši mačas viņi parādās vairāk. Ja. Nu, tagad viņš ceturtdienā iepriekš, nu, tad pagājušajā ceturtdienā viņš uztaisīja operāciju plecam. Nu, tagad daktari teica, ka atjaunošanas process būs nemaz, bet nu, operācija pašā aizgāja labi. Ja. Ceramies, ka būs viss kārtībā, ja, ka kaut kur. Nu, es tā domāju, novembrī beiga, decembrī viņš sāks pavīši trenties. Nu, principā, jautājums ir atklāts par to, vai jūs zinājāt, ka Ritvaram ir trauma, vai tā trauma atklājās tieši pirms sacensībā? Es domāju, ka neviens nevar zināt, jā, daži daktari, jā, tāpēc, ka viņš bija bieži pie daktaram arī brauks uz olimpisku vienību. Viņi tur skaties, nu, protams, viņi redze, ka nebija baigi laba, jā, tā situācija, jā. Bet mēs zinām, ja, kad saksies sportisti tuvojas pie mačiem, ja, viņi vairāk nervoze, ja, varbūt šitā momenta, ja, kur baiga pēdējā momenta, ja, varbūt pēdējā nedēļa vai kas, es nezinu, kas tur notika, ja, nu tur diezgan jau notika normāli, ja,
Ar ko nevar būt turēt steņu, ja daudz, ja tas tā tad, ja es uzskatīšu tā, tāpēc ka, nu, īstenībā speks bija, ja tāpēc ka pēdējie treniņi viņš arī vilk normāli, ja arī kājas bija labi, ja. Nu, vot, kad sāksies iesaldēšanās, tur varbūt arī nervu sistēma ir tas, nu, ir tā trauma, protams, nu, tas ir diezgan sapīga, var pateikt, ja tāpēc ka viņš arī teica, ka mums, kad iesaldēšanās bija, es nevaru viņu augšā noturēt, ja? Nu, tad sanāk tā kā uža problēma. Nu, vienalga aizgāju uz pirmu gainu, nu, jūs redzat, tur tehniskā kļūdas, dēļ šitais te, dēļ tā kā tur bija tā trauma, ja? Nu, pēc tam vispār nekas, ja? Es domāju, nu, labāk noņemt viņu, vispār neriskot tālāk viņu, vispār saraut, ja? Līdz, kaut kā, līdz beigam, ja tas var padīt. Nu, vot, īpēc tam, kad atgriezīsim, jā, protams, bija viņam arī tāds, nu, jūs sajūtais tas slikta, nu, jebkuram tas ir būs, jā, kad neko nepacelt, jā. Piedokies pārtrauc, man jautājums tieši par to, tad, kad tu paziņoji, ka uz trešo gājienu raušanā Ritvars nedosies. Kāda bija Ritvara, teiksim, reakcija, viņš tā kā gribēja pretoties, teikt, mēģinām tik un tā, vai tomēr saprat, ka viss ir tiešām ļoti slikti un nav jēga sev mocīt un tā tālāk? Nē, viņš pats pateica, jā, viņš daži pateica, jā, atrak bišķiņ, bet, nu, es domāju, ka, nu, varbūt ir pacel, jā, nu, nekās, pēc tam es redzu pēc šitais, bet paša arī daži paprasīja, viņam arī paprasīja. Nē, viņš teica, nav gatavs, nav, neturēt rokas, nekas. Labāk neiet, jā, viņš. Nu, protams, bet Ritvars ļoti, protams, pārdzīvoja, kā pēc šādām tad situācijām, kurai, nu, principā, 3 gadus Ritvars gatavojās šim startam un bija gatavs cīnīties par četrinieku noteikti, un kā psiholoģiski pēc tam, lai atjaunojās un, principā, nobriest jau nākamajām olimpiskajām spēlēm, kas jau ir pavisam drīz pēc 4 gadiem Los Angeles? Nu, es domāju, ka visi viņi bija noguruši, ja? Tas ir visi sportisti, kad gadavies, kad būja tāda sistēma, 5 svarīgi mači, ja, kur bija visam. Mēs varam redzēt arī Artūra Plesnika, kad nevar kvalificēties, ja, Armanda Mižinskava. Bija abi divi tuvāk, ja, nu, Artūram Vasiljonkam bija mikrotrauma arī, ja, nu, trauma, operācija arī bija. Kāpēc tas viss notiek? Tāpēc, ka vajag bija iet uz priekšu. 2 kategorijas, diezgan daudz cilvēks ir diezgan maz kategorija, tikai 5 kategorijas, tas sakarā ar to, ka 61, 73, 89, 102 un plus 102, ja, bija diezgan liela konkurence, diezgan liela, ja, sakarā ar to daudz, kas arī tas, kā var teikt, nervu sistēma viņam neizturīja, ja, mēs varam redzēt par to, ja, no tagad šoreiz, ja, Ritvars arī, uztaisīja operāciju, kāpēc tik ātrāk, ja? Tāpēc, ka viņš teica, ka, nu, nākušā olimpiādā arī nav tālu, ja? Tāpēc, ka tā ir tā, nav tālu, tas ir pareizi. Tas 4 gadi viņi būs ātrāk, ja? Tāpēc, ka atkal būs tā kvalifikācija, nezinu, kā tagad varbūt bišķi teica, ka bišķi labāk, ja? 6 kategorija būs olimpiski, ja? Nu, tad ceramies, ka būs bišķi labāk viņam arī tas. Pirms Parīzes olimpiskajām spēlēm izskanēja spekulācijas, ka varētu būt, ka uz Los Angelesu svarstāšā būs izņemta no olimpiskās sistēmas. Vai šīs runas jau ir apklusušas? Nē, tas viss bija diezgan iepriekš bija. Jā, tas ir sen bija viņa kaut kur 2022. Daži, jā, 2002. Jā, vai 2001. beiga, vai 2022. Kad bija pirmais pasaules, tas ir Kolumbija, Bogota. Tur už bija zināms, jā, ka olimpiāda būs. I Los Angeles, i tālāk arī it kā būs turpināts vārtslašanā, viss kārtībā par to, jā. Paldies? Jā, lūdzu. Jā, nu tas bija Eduards Andruškevičs, režisors atdod man lūdzu pulti. Režisors grib palīdzēt visu laiku, bet tu kaut kā mums šodien nesaskan tas viss, bet režisors paldies par tavu centību. Jā, nu dzirdējām Eduardu Andruškevičs, viņš arī stāstīja par Ritaru Suhareu šo savainojumu. Jā, viņam šī trešā operācija uz pleca, bet nu, svarstāšana ir viens no smagākajiem sportveidiem, ne tikai fizisks, bet arī emocionāli visādi citādi. Bet Ritaru Suhareu ir spēcīgs čalis un viņš būs apakaļ un atceramies Atram Plesniekam arī bija operācija uz pleca un atceramies, ko viņš darīja Tokijā. Tika pie bronzes un visādi spekulēja, un šis cilvēks, šis vairāk minūšu garumā, ko jūs dzirdējāt, Eduards Andruškevičs, viņš ir vienīgais Latvijas treneris,
individuālajos sportveidos, kurš katru olimpiādu kopš 96. Nemaldos, ved kādu sportu. Sāties var iekšā. Jā. To tad tikai viens cilvēks. Viens cilvēks viņam, un tie svarcālēji mainās. Tas nav viens svarcālējs, kurš ventās, un viņš ir, viņa audzēkņi ir izcīnījuši trīs medaļas, divas Šerbatiks, vienu plēsnieks, un turkārt viņa audzēkņi aizbraukuši. Šerbatiks uz trijām olimpiskajām spēlēm nemaldos, vai pa četrām. Četrām, jā. Plēstnieks uz trijām, Koha uz vienu, kaut gan kvalificējās arī uz Tokiju, bet viņi met mieru uz svarcelšanai un Ritvars Suhrevs uz divām. Tā kā tā. Jā, nu turpināsim par UFC, UFC turnīrs. Nē, laikam parunāsim par Bellator un tad jau tad slēgsimies. Bellator turnīrs, skaties? Jā. Patika? Īstībā jā. Viņi pēdējā laikā paliek arvien jaudīgāk un jaudīgāk, tā kā es domāju, ka UFC jāsāk uztraukties par konkurenci, kā saka. Es domāju, ka UFC nav jāuztraucās par konkurenci, jo tā konkurence ir visu laiku, taču jā, nē, ir kaut publika, kur dalās. Jā, jā sāk dalīties. Pamanām, jā. Bet man ļoti patīk tas, kā strādā Bellators. Viņi liek šīs tas slavenības, un pie viņiem bija atnācis Royce Gracie, pirmais UFC čempions. Tur bija vēl visādi, nu mans viens no miļākiem cīkstiem, Dance Hendersons tur bija. Nu, tagad meitene, kur cenšas arī būt viena no tādām seksīgākiem, ka, nu, viņa par to piedomā. Jo atceros, nu, es atceros, kā viņu toreiz tur apsmēja UFC. Jā, un tā ir Justino. Jā, bet viņa Kristi ir visas jostas iespējamās. Laikam, jā. Sievieti, ja mēs paskatāmies, viņa ir Bellator josta, viņa ir Strikeforce josta, jā, viņa ir UFC, UFC josta, jā. Viņa, nu, viņa Invicta josta. Invicta, jā, viņa ir visas, ko sievieti var dabūt. PFL vēl jā. Viņai vajag. Jā, topa jostas PFL viņai tā nav? Nē, man liekas, ka nav. Viņai Bellators. Bellators, nu var būt. Bet viņai jā. Ir. Jā. Man liekas, ka nav viņai PFL. Nē, nu, viņa bija tur ar visām jostām. Es toreiz visas nezinu, bet nu, viņai var teikt visas vadošās sieviešu jostas. Nevienai sievietei MMA tāds jostu klāsts, kā viņai nav. Nav, un viņa bija kā skatītājs. Viņa tagad boksari paralēli mauns, bet viņai, jā, viņai būs PFL debija. Pret Larisu Pašeko, pašreizējo PFL čempioni, cīņa, tātad tiem apskatīšos, 19. oktobris. Nav aiz kalniem, mēnesis. Tāda nesūdīga debija. Jā, nu viņai debijas nav vispār. Ja, godīgi, viņai vienalga, kurā līgā, viņa visur ir jaudīga. Bet atceries, kā viņai bija UFC, kurš gribēja ar viņu pagarināt līgumu. Viņa atteicās, tāpēc, ka viņai bija liels mobings no Dana White. Un no dažādiem citiem, tā skaitā arī Joe Rogan, atceries, ka Dana Vaits viņu salīdzināja, ka viņa līdzīgi ir Wonderlaim Silvam, nu, respektīvi, ka viņa nav glīta. Jā. Nu, kā var sievietē kaut ko tādu pateikt? Nu, nedrīkst, nu, tas ir tāds UFC problēma, ļoti daudz, tu redzi, ļoti daudz superstāri ir aizgājuši prom, aizmirst kā mazā auguma melnais, kas tikko beidz karjeru. Dimitris Johnsons. Nu, viņš taču vispār ir fantastika. Jacks bet viņi iemainīja pret Ben Askara. Jā, bet viņš One FC beidza tagad karjeru pagājušo nedēļu, man tā liekas. Jā, tieši tā. Jā, viņš beidz karjeru arī, un viņam arī bija ar UFC problēmas. Nu, viņš tur negribēja palikt, jo UFC nestrādāja uz viņu, nepalīdzēja viņam. Un ar to, ka viņš jau bija cik reizes aizstāvējis UFC čempionu jostu, tās zin kā tāpēc. Nē, nu, vēl viens cilvēks, kuram ir viss slikti bija ar UFC, kurš aizgāja Neits Dias. Starp citu, Neits Dias ir iekulējies kārties nepatikšanās, devējās uz klubiņu, un tur ar ārā metējas sapinās. Bet pasies, Dias ir visi pārējais. Bet ārā metējas ir īsti čalis. Viņš vispār zināja, kas ir Neits Dias. 100%. Jā, protams, jā. Un viņš nesabijās. Viņš zēja vecais, ko tu te galīgi apžilbs. Es nezinu, kāds bija konflikta iemesls vai par ko bija tās nesaskaņas, bet zinot Neitu Diasu, tur nevajadzētu būt pat varē nebūt. Lielam. Jā, nu, Neitu Diasu neielai, tev biļetes nav, tev jāpēr biļetu. Ko, es nepiršu biļetu, un es pieļauju, ka tā varētu būt ļoti līdzīga. Es nezinu, kāds ir īstais iemesls, bet Neitu Diasu arī ar tādu nosacītu skandālu aizgāja prom no UFC, it kā pabeidz karjeru, uzbuksēja tagad ar Jorge Masvidal, ba, bet jau pēc tam pateica, ka viņš ir gatavs atgriezties UFC, līdzīgi kā viņa brās, Niks Dias, kurš arī tik reti cīnās, ka atgriezās un no Robi Laura šajā revanšu mačā dabūja pa bietu. Nu, diemžēl, ja tev nav prakses, ir ļoti grūti būt visu laiku līmeni, lai cik tu esi liels talants, lai cik tu esi liels stārs, vienalga, kas tu esi,
Tur tev jābūt, ir, tev jābūt ir apritē. Ja tu neesi apritē, tu var trenēties kaut kādu dienu. Es atceros futbolistu, kādreiz tā teica. Ja es katru dienu trenējos, es varu iesist no jebkuras pozīcijas bumbu vārtos. Bet kā iziet spēlēm, nu, es neko nevaru, man nav tā praksa, un tāpēc es laiku ir jāspēlē kaut vai mazāk līmeņa sacensībās, tāpēc arī bieži vien ir šie virsīgi spēlētāji iet uz zemāk līmeņa pēc traumām un tā tālāk. Un lai viņš nenosēdinātu. Lai viņa būtu praksa, jā. Viņa būtu praksa, lai viņš atvarētu sev pierādīt. Nu jā, pa neidejās mēs vēl droši vien runāsim. Pie mums bija tieši tāds atceries pie mums studijā Široko brāļi. Jā. Un tur tieši Maksītim bija tieši tā situācija Zviedrijā. Es atceros savā laikā, viņam bija ļoti labs līgums ar vienu no Zviedru vadošajiem klubiem, Stokholms. Un viņš sēdēja uz bankas, nu, it kā labi maksā, bet ārā spēlēt netiek. Un viņš saprata, ka, nu, tu nosēdēsi visu, tu pēc tam, nu, tev iemetīsi vai tu kaut kur aizies, tu nevarēsi. Tad viņš arī prasīja, lai viņu samaina prom, lai viņš dabūna spēles kaut kur citur vienalga, bet negribot sēdēt. Nu, tas ir tikai normāli. Jā, nu, turpinam par Bellator turnīru, nu, fight cards bija, manuprāt, iespaidīgs. Un, jā, nu, nu par tiem rezultātiem vēl tiem arī parunāsim. Nu, vakar galvenā cīņa bija Usmans Nurmagomedovs, arī zīmīgi vārdi, ja viņš cīnītos ar Kamaru Usmanu, tad es domāju, ka būtu nezinā, par kuru Usmanu par fanot. Lūk, arī viņš, jā, viņš nosargāja savu Bellator titulu. Ļoti nu, veiksmīgi jaudīgs džeks. Un jā, nu viņš ir, jā, viņš saņem lielu mīlestību gan no skatītājiem, gan no visa, bet nu tur bija Habibs, tur bija blakus arī Habibs. Tā pagaidi, man liekas, man bija sagatavots video, manuprāt, kur Habibs tur arī iesaistās visā tajā. Lūk, arī Habibs ir līdzi. Habibs sniedz intervijas, atbalstīja tur visi brači, kas viņam tur bija. Viņi brālēni savā starpā. Visi ģimenes, kā. Jā, nu viņi tur ir liela ģimene, jā. Un, protams, treneris arī viņu galvenais mūžīgi. Jā, bet paskaties, tur būs viena epizode, kā Habibs iekars, ka viņš sāk savu brālēni vienu dušīt. Nu, tas nebija aizdevani, viņš vienkārši jūt līdzi. Jūt līdzi notiekošiem cīņa arēnā. Un, jā, nu, malacis, Habibs visu laiku reklabē, teiksim, savu zāli, savus radiniekus un visu pārējo. Nē, nu, tas ir, es pilnībā viņu saprotu, es zinu, kā es jūtu, kad es sēžu aiz tā būra, tad tev, zini, liekas, ka, nu, bļā, viens līdzās viņš ielikšu parādīšu, vai tiešām viņš nevar to izdarīt, zin kā, vai vēl kaut kur. Tāpēc tā ir, tas ir tāds nemazāks adrenalīns, pateikšu atlātī, kā būrī iekšā, ja tas ir, nu, ja tiešām tu, tas ir tavs cīkstons, un tu pa viņu, nu, es ar visu, tad tur ir tieši tas pats. Bet nu, zini kā, tā, nu, neiesi par katru cīņu, bet es parādīšu uzvarētājs, kā viņi izskatījās pēc cīņas šajā Bellator turnīrā. Te, par Usmanu, nu, tur viņam neskrāmiņas. Jā. Larkinam arī neskrāmiņas, bet, reku, dāmīte nav tik smuki vairs sāk, kā viņi bija pirms cīņas. Nu, šeit arī paskatāmies, jā. Čalīši ir nedaudz arī saskrambāti. Nu, tā ir normāla parādība cīņas sportā. Nu, ir kāds, kas vairāk, ir kāds, kas mazāk, kādam tādā asins lāsīt un tā tālāk. Bet kopumā turnīrs bija izdevies, un tas arī ļoti, ļoti priecīgi. Jā, pa seniem laikiem tiešām Bellatoram bija foršs turnīrs, tāds, nu, skaļš, teiksim. Un man patika, ka es viņu skatījos tiešām tieši foršs. Man arī patīk, nu, bet nu, tas bija smieklīgi, un īstībā man ļoti daudz tāds interesants lietas, un, zinu kā, tā apkopojums Nurmagomedoviem. Jā. Joprojām nulīti, bet uzvars ir daudz. Nurmagomedovu vārds iet plašumā, protams, jo, nu, labi, šobrīd nedaudz viņu teiksim, sniegumi paliek ēnā saistībā ar viņu pārstāvātās valsts iebrikumu Ukrainā, bet kopumā šo sportistus... Bet, zinu kā, viņi tā baigi gudri parāda arī. Viņiem ir vēl vairāk tie brālēni un brāļi, un ir, nav tā, ka viņi visi iet bez zaudēm. Nē, nav, tur ir vēl daži jā, bez tāpēc, zaudēm. Jā, tāpēc vienkārši tos tur tā baigi nerāda. Rāda, mēs jau parādām, bet, jā, bet mēs, nē, nu, šeit man ļoti patikās vienkārši šis teicis salīdzinājums. Un es teikšu, nu, forši izskatās superīgi. Starp citu, Habibam ir par gadu vecāks viens brāls, kurš bija, starp citu, kā viņu tēvs teica, ir ļoti talentīgs brīvcīnieks. Un viņš pabeidza savu karjeru saistībā ar, kas viņam bija, ceļa savainojums. Jā, nu viņam izbeidzās jau sūdīgi. Un viņš tāds liela auguma, ja? Taču, nu, bišķi lielāks, jā. Jā. Un viņa fāters teica, lai viņam viegli smilts, viņš teica tā, ka to, ko izdarīja vecākais brački,
10 gados. Jā. To sasniedza Habibs 12 gados. Jā, nu, arī tas vecākais brāļš, viņš jau nebija, viņš bija tur rentais Krievijas čempions, Āzijas čempions brīvajā, nu, kur, lai saprastu, Džeki šitos tituls, sambo čempioni, viņi visi, laikam, ir sambo čempioni. Bet tas nav tā kā pie mums, jā, mēs visi esam te kaut kādi tur čempioni, bet man, mēs realitātē varbūt, mēs aiziem citur, mēs arī neizskamies pēc čempioni. Jā, bet tur, netuvu. Tā kā zikā saka Habarovskā, tur man, es arī savā laikā esmu bijis Habarovskā, Krievijas tur tālākiem, pie Ķīnas robežas. Un tur ir tā, ka tur ir Habarovska čempionāts Pankrationā. To jā. Bieži vien šajā pusē sauc par pasaules čempionātu Pankrationā. Saprot, cik tur ir augstā līmenī, tad vienā pilsētā. Tas jau ir tas, ko es gribu visiem pateikt uz tā fona, kad Čalis ir nu, ļoti, ļoti augsta līmeņa sportists bijis, vienkārši dēļ kaut kādu tām traumām beidzis. Vēl joprojām viņš ir ģimenē ar Džekiem kopā trenējās. Malcis, es viņam pasakojos pakaļ, viņš tāds jaudīgs, tas ir brālis vecākais. Nu, ja jau fāters teica, jā, fāters daudz ko zina. Jā, zikā, es vienu lietu nepastāstīju. Gribēju par Artūru Ozoliņu pastāstīt. Artūrs, man laik likās, ka viņš ir tādu humoru uz jūs. Bet viņam bija ieraksts pēc tā zaudējuma, viņam bija ieraksts tekošie te, viņš klausījās playlistā When the Lights Out. Jā, iedomājies, viņš pēc cīņa šitā, viņam tāda playlistā izlec ārā šāda dziesma, bet viņš to ielika, tā kā, nu tiešām, tas ir tāds ļoti tāds veselīgs humors. Bet tev jau, ja tu nepieejies ar tādu tev variantu, tad tev arī nekas dzīvē nesanāks. Nu, tevi... Bet tāds šmalats, mēs ar Artūru sazināsimies, es ļoti ceru gan ar Leisanu Artūru, Leisans tā kā jau ir apsolījis, Artūrs Uzliņš teica, viņš mēģinās, jo viņam ir, diemžēl darbdienās ir jāstrādā šajos laikos, tad, kad mums ir pārraides laiks. Nu, tā tas ir, un es jums saku, varbūt tad ieraksti video, viņš saka, vecais, es strādāju, man maz būs laika ierakstīt, mēģināšu, nu viņam nesanās. Un viņš atbildēja tad uz maniem dažiem jautājumiem, tad par kuru to informācijas arī cetos jums arī tā kā pasniegt. Nu, ko sāzamies kārt UFC. Nu, UFC turnīrs arī bija gan skatāms un interesants, un nu, kas tev palikās atmiņā visvairāk, jo tas turnīrs bija, nu, viņš piesātnēts ar daudzām interesantām cīņām. Nu, šeit mēs varam to visu fight card arī paskatīties. Teikšu tā, ka man nekas tā tik ļoti, neteikšu, ka baigi pārsteidz. Ja? Un, bija cīņas, kurās, nu, noteikti es uzvarētājs neuzminēju, bet teikšam tā, nu, šis turnīrs man neradīja tādas wow sajūtas. Man tieši tas pats bija, jo man nebija tādi kaut kādi, laikam, tie cilvēki, kuriem es baigi sekoju pakaļ. Protams, es vienmēr paskatos un izdeju cauri visiem turnīriem, ja ir laiks un iespējas, tad es viņus visus paskatos, bet man vairāk, es domāju, būs tas nākamais turnīrs, tas būs tāds, kas uz kurš būs interesantāks nākā šo nedēļu, pareizāk sakot. Par to mēs arī parunāsim, bet nu, labi, runāsim tad lai par vispār par to turnīru, tad kuru tad cīņu tev likās visinteresantākā? Nu, dāmas bija tādas, zin kā, bet arī es biju domājis jau... Par Andražu? Jā. Ka... Nu, viņi meitenē nobraukums. Jā. Cīņa nobraukums ir baigi. Viņi baigi, nu, viņai tas, kā viņai tā uzvaru sērija beidzās, tā viņai... Tā neiet galīgi. Vairāk. Viņai kaut kas tur aizgāja. Nu, es pieļauju, ka psiholis meitenes stipra. Tur šauba nav, viņa meitene ļoti stipra. Un... Jaudīga, bet nevar viņai. Bet, diemžēl, viņai vairs neiet tā kā gribētos. Kaut kā tā cīņa tika atzīta par turnīru. Fight of the night. Labāko cīņu. Jā, un tā kā bonus mečs. Dabūju meitenes skatu par 50 000, kas ir, nu, neslikti. Tur bija daži, kas dabūja bonusiņus, un performance of the night Cody's Durdens saņēma, tāpat tās arī performance of the night saņēma Steve Garcia. Nu, sadalīja naudiņu. Kā saka, papildus bonusiņš nav nemaz tik slikti. Bet protams, vakar... pie tā, ka tiem džekiem nav vēl 100 pat algas, tāpēc tas 50 tas ir ļoti liela summa. Tā ir ļoti. Nu, tad gribētu teikt labas bonusiņas. Nu, vakar galvenā cīņa, nu, un te uzreiz arī komentāriem, dažiem slavenu sportistu komentāriem. Cīņa bija laba. Pati cīņa bija laba, Gilberts Burns kārt jau reiz apliecināja to, ka viņš tiešām ir tāds gatekeepers, kurš visu laiku tur tos vārtus, teiksim, pusēs vērtus, un viņš ir jaudīgs, bet, diemžēl, no pretinieks bija daudz dominējušāks un spēcīgāks, kurš tad arī izcīni ļoti likumsakarīgi uzvar. Jā, bet, zin kā, es varētu...
Gilbertu viņu saukt, viņš tā kā būtu ļoti, ļoti dārgs Johnny Man, zini kā? Viņš būtu ļoti dārgs, jā, jā, viņš ir spēcīgs Johnny Man. Viņš ir spēcīgs, nevis tāds, zini kā, kas atbrauc, un viņš var arī... Viņš var, nebūs Johnny Man. Nē, viņš var arī tevi nolikt, zini kā? viņš ir tāds tipa sportists, kurš Johnny Man nebūs. Ja viņš aizies no UFC, viņš būs PFL-ā, un viņš nebrauks uz acu. Nē, viņš nē. Uz acu diez vai brauks vai uz kaut kādu, kur uz KSV vai kaut kur, kur viņu it kā, teiksim, no, izmantos, lai jaunos izcelt augšā, jā. Jā, bet es domāju, bet ka diez vai. Bet nav jau zināms, ka ja viņš arī aizies uz to PFL vai PFL-ā, nebūs tieši. Tas jau tagad notiek visur jaunos ceļ uz augstu, tos, kurš būs taisīt pa zvaigznēm, nu, saliek dod, ar kādiem veciem superstāriem. Jā, bet tur skatās arī tos līdzvērtīgi, to, nu, teiksim, to sportists nav tā, ka te saliek, nu, galīgi nekādu ar kaut ko itīgi krūti. Viņš jau vienmēr ir visiem zobus. Nu, paskaties, kā viņš Čimājevam parādīja. Nu, tas taču bija, Čimājevam bija lielākais šoks, viņš bija gaidījis. Tas šoks bija visiem, kas liekuši Čimājev. Tie bija šoks. Jo visi domāja, ka nu, viņš arī pats, bet nu, cepuru no Čimājevam, viņš nākamajā dienā, tik cik lidmašīna bija bijis atpakaļ zālē. Nu, tāds ir viņa stils. Viņš saprata, vienmēr ir zālē. Viņš saprata to, ka viņš ir, ne, viņš arī to teica, ka viņš ne, nu, nu, nebija novērtējis, nu, nebija pāris sagatavojies, tā bija vajadzīgs. Man žēl, viņš brāļi Gilberti, tas ir Burns, un jo abiem pēdējās cīņas ir tikai zaudējumi. Jā, bet šis arī izskatās tas braķis, ka tā kā... tā kā tas, ko tu, jā. Tā kā šis operīs. Varbūt viņš arī ir. Reku vienkārši bošku salikuši, jo viņš vairāk izskatās pēc braķis, nekā pēc operīs. Jā. Nu, mēs nevar jau tagad saprast, kā, kas ir, ka šis te operīms ir nopūties, ko tas ir kāds. Nu, teiksim, izpūts gaisa, nopūties, tad var kāds pārprast, ko viņš ir darījis. Nezinu, pa braķu, bet pa pašu... Gilbi? Gilbi, jā. Par... Gilbi, jā. Nekā mēs jau kā čomu, jā, jā. Gilbis. Gilbi, jā. Es domāju, ka viņu jau, nu, no viņa vēl neatteiksies UFC, jo viņš jau, viņš vēl tā nav, ka viņš tur baigi Lexus PFL. Es domāju, ka viņam vēl bez problēmām savus 2-3 cīņas viņš var noraut un viņu ņems, jo viņam visas cīņas, kuras ir, viņas ir skatāms ļoti, ļoti skatāms. Nav tādas, ka viņu vienos vārtos kāds noliek, atsit, vai kaut kas tas viss beigtos ļoti ātri, tāpēc. Bet reku ir tāds oficiāli pazaudējis savu cīņu sauru. Tā varētu teikt, ka viņam nu, kaut kas ir zudis, kaut kāda interese par cīņām vai tā deksme? Var būt, zin kā, pirmais, kas jau ir sportistiem, nu, tāda līmeņa sportistiem, viņi jau vispirms iet uz to, tas, ka viņiem tas patīk, nu, cīnīties vispār, jo pēc tam otrs ir nauda. Un kad tu esi it kā abus divus sasniedzis, un es neatceros, viņam bija josta. Galētam? Jā, nav viņam josta. Nav josta. Nu, tad vienīgais laikam, kas viņu varētu vēl noturēt un ieinteresēt šīs situācijās, tas ir josta. Viss. Viņš pārējo, viņš ir slavens, ļoti populārs, cīkstons, un tanī brīdī, ja tev sāk, ja, nu, piemēram, sāk neiet tanīs cīņās, tad tevi ļoti viegli salaust. Nu, tev negribas jau vairāk, zin kā tālāk. Tev viegli ir padoties. Tur arī to var ļoti daudziem redzēt, tāpēc es vienmēr cepuru nost par cilvēkiem, kuri pēc zaudējumiem paceļās un vēl uzvar. Jā, nu, jā, bišķi ir žēl, jā, šāds sportists, jo viņš tiešām tagad jāapskatās, cik te viņam ir zaudējumi pēc kārtas. Šobrīd viņam tas melnā strīpa ir diezgan gara, 3 zaudējumi pēc kārtas, bet pasies, kam viņš zaudējis. Viņš zaudējis Belalam Muhamedam, Džekam Delam Mandalenam, tagad Šonam Breidijam. Nu, tie Džek, visi jaudīgi. Nu, tie nav nekādi puišaļi no ielas. Tur jau tā lieta, ka viņš nezaudē kaut kādiem tur 30, 40 numuriem. Viņš zaudē ļoti, ļoti spēcīgiem top džekiem, būdams arī pats top džeks, tāpēc tur, nu, viņu nevar izvērtēt tā. Saka, viņš ir pietiekami populārs, skatāms, un viņu vēl pietiekami ilgi turēs UFC. Jā, nu, Šats Breidijs uzveicis Gilbert Burnsu, Natālija Silva bija pārāk pār Jessiku Andrāžu, Stīvs Garcija uzveicis kanādieti Kyle Nelson, Kodīs Durdens ar sapaņēmienu uzveicis otrajā raundā, pielietojot žņaukšanas šo te paņēmienu Anaconda Choke, Metu Chanel, tāpat tās arī Janals Ašimūs no Izraels uzveicis pēc punktiem Trevoru Pīku. Un Kris Padilla bija labāks pār Ķīnas pārstāvi Ronju. Tā laikam būtu pareizi. Jā, to es nu, tāds, redzēju tā... to cīņu. Jā. Nu, es neredzēju, godīgi teikšu. Nē, to es tieši redzēju.
Man tas runa ir runa džūva. Viņš atgriežās UFC otro reizi. Viņam bija pirmā reize atgriezās, dabūja pa biksēm. Atgriezās otro reizi, atkal dabūja pa biksēm. Viņš arī tagad neizskatījās ļoti nepārliecinoši. No. Bet Ķīnā tu tās organizācijas ļoti daudz ir. Man, es sakoju, tu zini, es visām sakoju tam Ķīnas, ne Ķīnas tikai, bet visām pasaules, bet Ķīnas, tur tik daudz tās organizācijas. Un es skatos, tur viņš vispār ļoti labi sitās. Viņš ļoti labi sitās. Kā izbrauc ārpus Ķīnas? Tā ir bē. Savu fanu priekšā vispārējais, tas jau ir ļoti daudz, ko izsaka šīs visas lietas. Es vienmēr, nu, tu pats... A, nē, šī viņam trešā cīņa, viņam ir viena uzvara. Nē, viņam ir vairākas cīņas ir bijušas. Viņš UFC atgriezās tagad, jā, man likās, ka viņam viena, nē, viņam ir bijušas ir četras cīņas. Tā tad viena uzvara un trīs zaudējumi. Nu, vienāks sūdīt. Jā. Nu, žēl, Džeks, jā, nu, vienmēr 24 gadi, jau it kā jau daudz ko ir sasniedzis, bet tajā pašā laikā, nu, 24 gados, ja domājies, kā viņš jūt to zaudējumu. Tas tā ir traģēdija. Tā ir traģēdija. Nu, viņš, es domāju, ka viņš ir... 24 gadi, es uzskatu, tas vēl ir karjeras sākums, tā kā. Viņš var sisties, bet tu pazies. Ja domājies, viņam 24 gadi, un viņam aiz muguras jau ir, tu viņam pateikšu, cik cīņas, 31 cīņa. Nu, lai viņam tagad vienkārši nenotiek tas pats un nepazūd, zin tā, cīņas, no 16. Gada sitā. Cīņas tas deksmi, jā, ko tikko rakstīja pirms tam, no tieši tā ir tā svarīgākā, jo, nu, 24 gadi viņa svara kategorijā tur tikai sāk beigt karjeru ap 34-35 gadiem. Nākamais turnīrs jau pavisam drīz, 306. Turnīrs, jā, kas pa fight cardu. Es domāju, es gaidu Lopes Ortega cīņa, kura bija jānotiek jau iepriekš, bet Ortega, es nemaldos, neiekļāvās svaru divīzijas rāmjos. Es jau esmu nedaudz piemirsis to iemeslu, bet tur bija tā, ka, nu, jā, Ortega, kurš ir izrādās Halles Berijas Brūtgāns, aktris. Es nezināju. Jā, kā, tur zin, kā bija, es tev tik pastāstīšu, mēs sakām no tevis, bišķi novirzinu. Cik es atceros to stāstu, tad Halle Berija izvēlējās Brian Ortega kā treneri. Viņi gatavojas kaut kādai tur lomai, izvēlējās kā treneri. Nu, bišķi patrenējās pa daudz. Aiztrenējās. Nu, un Halle Berija jau meitene ir pie 60, un pasiesim joprojām labā formā. Tad ar Marku Valbergu filmējās vienā filmā. Skatījos viņu. Skatījos. Nu, un Halberī, kā vienmēr, izskatās lieliski, skaista sieviete, pat nepateiks, ka viņai ir 56 gadi, nu, arī tieši to paši, droši vien, ja nerādi pasi Brainam Ortegam, viņa viss kārtībā, viņam patīk šīs meitenes, nu, viņa kā sieviete, es domāju, ļoti, ļoti interesanta un tā tālāk. Nu, Brains Ortega, kā saka, novērtē viņas, kā saka, Džeks, Jauns Džeks, nu. Mīlestībai nav vecuma. Ievedu viņu dzīvē. Varbūt daļ viņas viņš arī neiekļāvās iepriekšējā cīņā svarā. Tā viņai pagatavoja kaut kāds kūciņas. Un realitāte čalim bahu. Viņam viņš Halle, ko tu dari? Bet īstenībā tas to vārdu, kas skan Halle, latviešu ausī baigi skan. Jā, Halle. Kur tiekamies Halle? Kas tur būs Halle? Bet fight cards ir jaudīgs, protams. Var uzlikt viņu atpakaļ sākumā. Protams, man gribas arī redzēt to Omelī cīņu. Līdz Omelijam mums jāvienāk. Jā, pret Gruzīnu Dvališvili. Dvališvili, jā. Jā, es domāju, es arī gribu, protams, redzēt Ševčenko cīņu. Tā ir ko kādi. Es teikšu, kā paskriešu uz apakaļ. Es gribu redzēt to trako jaunieti Raul Rosas jaunāko, kurš cīnīsies ar ķīnieti. Jā, es tev piekrītu. Nevis piekrītu, es domāju, ka viņš ir pārnovērtēts. Nu, viņam bija 17 gadi, kad viņš noslēdz līgumu. Jā, nu, tu pārāk. Nu, viņš arī izskatās, nu, zikai, vizuāli viņš izskatās uz 40. Nu, jā, protams, nu, viņš tur nabaks jau ir izmocīts. Viņš jau ir, jā, salausts jau ātri. Jā, bet redzēsim, ko tas ķīniets, nezinu, kā viņi tur sauc, savu nemācēšu izrunāt. Arkūle Lengs. Arkūle Lengs. Bet šitam laikam ir tā otrā cīņa UFC, man liekas. Varbūt. Nu, nē, viņam ir šitā septītā cīņa. Un cik uzvaras viņam ir? UFC viņam ir 3 uzvaras, 3 zaudējumi, 1 no kontestu. Nu, tad mēs arī redzēsim tagad, ko Meksikāns Rosas, vai viņš var kaut ko izdarīt pret viņu vai nē. Tā ir viena no cīņām, ko es arī gribu redzēt. Nu, labi, Rosasam dod ērts pretinieks visu laiku. Un, jā, viņš Kristiāna Rodrīgas nevarēja uzveikt. Nu, viņam grūti, galvenais ar tiem pašiem ērtiem pretiniekiem, grūti iet, tāpēc es tur neredzu, kā viņu sākumā noreklamē, ka viņš būs baigais superstārs vai zvaigznes.
Nu, viņš arī viņš ir superstars. Nē, nu, viņi viņš ir superstars. Viņu ir tagad uztaisījuši mākslīgi. Viņš nav, viņš nav pat, zin kā, ir ļoti daudz mākslīgi taisīti tie paši. Vēl UFC ir labākais marketings, nu, jā, kāds ir. Jā, ja viņi grib, ja viņi grib, viņi var no Džeka, kas arī neuzvar, uztaisīt baigo superstaru. Tas ir pats pa sevi saprotams. Bet man, man vairāk ir trīs augšējās cīņas, kuras es gribu. Zin kā, ir tāds sens teiciens, ne viss izskatās pēc zelta. Nu, tad man gribās parādīt arī šo bildu, redz. Ne viss izskatās kā uzreiz izskatās. Jā, jā, tur sievietais. Jā, tur sievietais. Liekas, ka viņš pārveidojas. Nu, nē, nu, idejas, ka es ko gribēju parādīt, pateikt to, ka, ka jā, nu, Rosas nav jau slikts cīkstons. Ne, nevēlt viņš ir UFC. Taču... Da neviens nav slikts, kas ir bijis UFC. Nu, nokļūt, nu, tur jau tas jāvirk. Nu, izņemot to Ukraiņu, kas uztaisīt šo rekordu. Jā, jā. Un vēl viens krievs, ko, ko Dana Vaits teica. Šis ir pasaules slitākais smags. Tad arī viens džeks atnāca, viņš teica, nu, tik sūdīgi nav redzējuši. Viņš pēc tam uz Fight Nights atgriezās Krievijā pirms, pirms kara laika. Un jā, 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 bet, nu, nē, tur tas Ukrainas, tas, tas bija, protams, kaut kas pārsteigts. Nu, kā varēja varē visi matchmakeri un visi profesionāļi, kas tur strādā, palaist tādu garām ar to, ka viņam ir rekords un viņu var atrast, un tas rekords ir baigs liktais. No, tāpēc... Nekļūtās tas, kurš neko jā, nedara. Tāpēc, tāpēc tā, bet, nu, bet pateikšu atklāti, tas, kas viņu bīdī, tas ir baigais monstrs. Jo, ja viņš viņu izbīdīs, tā cauri šitā te cilvēks. Nu, respektīvi, viņš UFC ir atzīmējis. Ir tik daudz cilvēki, kas ir bijuši UFC, bet viena cīņa nav aizdījuši. Nē, bet viņš jau... Tas bija tas, ir tas Dos Santos, Rogério Dos Santos tāds bija. Tad bija Pebežu, Ukraiņas vopšiem. Tas atsāk cīnās. Tāpat tās, kā tas Ivans Štirkovs, arī viņš parādījās UFC un uzreiz pazuda. Tur viņi arī nopūtās. Jā, bet tas, viņš bet, tāds kačaks atnāca. Jā. Jā, bet tas Ukraiņas, viņš arī tieši tāds pats ienāca. Viņš bija baigais kačaks ar tādu, kā sakam, smuko seju un notetuvējies līdz galvam. Nu, zināts, ka... Nu, tāds nu, reāls tā, produkts. Jā, jā, kur it kā vajadzētu taisīt, bet varbūt citā biznesā, zin kā. Nu, beidz. Jā, bet nu, ne, tā arī viņš arī tur to izdarīja. Nu, viņš tur dabūja. Viņš atklāja pēc pirmās cīņas, ka viņš dabūja pa biksēm, saprata, ka pirmajās sekundēs, jā. Ka viņš laikam ir, nu, kaut kas viņa nav kārtībā. Kā varēja šitā kļūdīties? Nu, es tev piekrītu, nu, sāksim droši vien Ortega Lopes. Nu, Lopes monstrs ir, viņš arī jā. Pēc iepriekšējās cīņas, kur nenotika ar Ortegu. Tā cīņa bija paredzēta 29. Jūnijā, pavisam nesen, un Densīge stājās kā rezervists, un, jā, nu, un tā cīņa bija paredzēta kā vieglais svars, un Ortega, jā, viņš tomēr kaut kas viņam tur notikās, viņam, man liekas, ka viņš svarā neiekļāvās, un Densīge viss kārtībā tika iekšā fight kardā, kaut kā tas bija catchweights, jo, nu, Ortega laikam nevarēja ierakstīties tajā svar divīzijā, un tagad ar, tas Dīge, jā, un tagad Ortega ir atgriezies, paskatījies, kādā tā līmenī ir, ja Lopes. Ir Lopes. Nu, Lopes ir labs. Viņš un, ir jaudīgs, jā. Un... Nu, nu, bet Ortega nav švaks. Es gribētu teikt, Ortega, Ortega, nu, Lopesam 29 gadi, Ortega šobrīd ir... 36 gadus vecs. Ko? 33 gadus vecs. Jā, 33 es sajās. Un Ortega, jā, viņam ir pēdējā cīņā uzvarēts. Pār Jairu Rodrīgesu, pirms tā viņam bija divas sakāvs, bet to pašu Jairu Rodrīgesu pirmajā cīņā un Aleksandru Volkonovski, kas ir, nu, tie ir top vīri. Māc jau cīnās Ortega, jo kopš 2021. Gada pēc tās pirmās sakāvs Volkonovskim, viņš ir cīnījās, jā. Šie trīs gadu laikā ir tikai aizvadījis trīs cīņas. Tā būtu ceturtā cīņa. Nu, tas ir salīdzinoši maz. Es esmu palaidis garām to Zelhuberu un Riboviču. Nemāk neko pa viņiem pateikt. Tu noteikti vairāk zini. Nu, mums neko pa viņiem nevajag teikt. Jā. Mēs tagad runāsim par vakar galvenajām cīņām. Tur nav ko tur tas Zlubehers un Ribovičs, lai viņi tur cīnās. Kā ir Meksija pret Argentīnu. Kaut kur es esmu viņus palaidis garām. Kaut kur ir man nozibējuši, bet man es nevarētu atzīt. Es jau teicu, ka mēs skatāmies tagad pa galveniem trīs cīņām. Grasso pret Sevčenko. Nu, Sevčenko, tagad meitene, jā, nu, viņa grib tikt atkal pie titula. Un viņai tā ir iespēja. Ar Grasso viņa cīnās ne pirmo reizi. Tā kā viņai ir sāpīta sirstiņā. Atceramies, pirmā cīņā bija uzvara Grasso. Pēc tam sekoja neišķirts. Pēdējā gada 16.
septembrī, ja nemaldos, un tagad tieši pēc gada, 14. septembrī, atkal viņas tiekas trešo reizi triloģijas beigas. Nu, ko tu domā? Kas Ševčenko lielajai veterānei, nu, teiksim, tādai vienai no, gribētu teikt, slavenākajām meitenēm šajā divīzijā, kāds viņai izredzis atgūt titulu, tavuprāt? Nu, es domāju, pilnvērtīgs. Nē, es tagad sekoju, es baigi pakaļ viņai te treniņu programmā. Viņa parasti it kā pa viņas vairāk var kaut ko redzēt, tagad arī viņa baigi nav redzama nekur. Soctīklos domāju, ka ļoti stingri gatavojās. Parasti, ja nav redzama, tad tiešām stingri gatavojās. Grasso, es uzskatu, ka arī viņa nav... Ja viņa būtu ļoti jaudīga tāda, zin kā, kas pretī, man liekas, ka Ševčenko tomēr ir jaudīgāka. Kad, ja viņa, kā saka, savu mindset visu nostādīs savu galvu kārtībā, tad viņai nevajadzētu būt problēmas Grasso uzvarēt. Nu, redzēsim, kā būs. Jo... Nu, man arī gribētos, lai viņa dabūna to jostu atpakaļ, zin kā... Lai... Nu, man no, kā saka, Ševčenko nedaudz nepatīk, tāpēc, ka viņa 2004. Gadā uzveica Latvijas sportisti Oksānu Čenikovu kickboksā. To man ir sāpe, nu labi, es jūpēju. Bet es... Kāpēc es to teicu? Nu, es gribēju parādīt, ka musē ir vienmēr bijuši elitē. Protams. Tāpēc ka mēs sakam, ko tad musē? Paga musē, ja tur bija! Un zaudē tikai pēc punktiem, cik man atmiņa neviļ. Tā kā ļoti, nu jā, nu šajā cīņā es teikšu, ka Grasso droši vien, ka uzvarēs arī šeit. Diez vai, ka Ševčenko tiks pie panākuma, taču Ševčenko būs, es domāju, visbīstamākā, kāda viņa bija iepriekš. Kaut gan iepriekš viņiem arī cīņas bija ļoti līdzīgas, neišķirts. Tur, principā, jā. Tas ir teikt, var teikt, ka iespējams, ka Ševčenko uzvarēja, jā. Bet lai titulu pretendents uzvarētu čempionu, viņam jābūt krietni pārākam. Jā, pārliecinošam. Tā kā Ševčenko būs šoreiz ļoti labā kondīcijā, bet neaizmirstam, ka Grasso būs tikpat jaudīga, kā bija, un vēl ļaudīgāk. Līdz ar to es saku, ka Grasso visticamāk nosargās to titulu, bet es domāju, ka šī būs šo meiteņu sastarpēji pati interesantākā cīņa. Un Omailis Divavašvili beidzot cīnīsies, beidzot arī viņi sastarpā tiekās. Man tiešām arī tieši tāpat es uzskatu, ka Omailis ir nedaudz pārcenots, kā saka. Es domāju, ka Gruzīns vinnēs viņu. Tu zini, man arī tā liekas. Nu, man zina, Gruzīns baigi patīk. Nu, pirmā kārtā šī viņam būs pirmā cīņa, kurā viņš cīnīsies kā Amerikas pilsonis. Viņš nesam naturalizējās, viņš ir Amerikas pilsonis. Viņš ir jautrs džeks, viņš baigi forši. Tur viss video taisa arī, zin kā. Bet viņš tāds nav tāds blatotais. Man patīk, zin, ka kad viņš man iepatikās, tad, ka viņš nospēja Romēlijam to Džeksonu. Vai šitas bija labākais Džeksons. Tā maika, tā jaka palikās, ko viņš tur palikās. Viņš bija nomet viņu zemē. Viņš iedev, laikam, tam Gruzīnam uzvilkt viņu. Viņš cīnījās ar strēlingu. Un pasies, tās uzvalk! Iedomājies, nu kur šito var ištukot? Un jā, nu tas viņš iegūma manas simpātijas. Nē, viņš ir jautrīts, tas pats pa sevi saprotams. Es saku, viņam tie arī var redzēt, ka viņš UFC arī patīk. UFC viņu promoto un liek ārā ļoti daudz. Bet nedomā, ka Omailis vairāk patīk UFC? Nē, jo viņš ir arī YouTuber zvaigznes. Nē, Omailis, tāpēc arī bija ļoti divas cīņas, kuras es uzskatu, ka Omailis zaudēja savā... Piotrs Jāns? Jā, un, jo tāpēc, ka vienkārši viņš patīk UFC. Un Sterlings? Jā. To viņš sakā, tur diezgan pārliecis. Nu, Piotrs Jāns viņu arī pārliecinoši uzvarēja, es uzskatu. Jā. Nu, viņš uzvarēja pietiekami, lai viņa pasaulta uzvaru, manuprāt. Jā, tāpēc ir tās lietas, bet, nu, redzēsim, es domāju, ka tik jaudīgs, kā ir Gruzīns, viņš ir tiešām jaudīgs, un tas ground and pounds, viņam patīk arī pasisties augšā uz rokām, viņam nav tas, zin, tāds, ka, redzēt, negribu neko spriedelēt, bet es lieku uz Gruzīnu, jo man liekas, ka būs nedaudz pastrādāšana augšā, un tad viņš viņu tur novārtīs pa zemi. Omailī nedrīkst novērtēt par zemu, jo viņu visu laiku kāds novērtē par zemu. Viņš ko tad viņš darīs pret Piotru Jānu? Ko viņš pret Sterlingu darīs? Ko viņš pret Veru otrajā cīņā? Jo pirmo reizi Merlonu Veram viņš zaudē. Tas ir vienīgais sākā viņam gan profesionālā karjerā, gan ar atsevišķu UFC 19. mačos, bet tieši tāpatās arī diezgan laba, teiksim, statistika UFC ir Gruzīnam. Ja Omailim ir aiz muguras 11 UFC cīņas,
Tāda mērabam, man liekas, bija 12.12, bet es tam apskatīšos, lai es nekļūdītos. Man tagad ir kompis, Kaspar. Jā, tagad. Man tagad ir kompis, tagad es varu apskatīties. Jā. Noskatāmies. Es atceros pareizi, 10.2, tieši tā, man atmiņa nepieļa šoreiz. Un jā, un pēdējais zaudējums, ko piedzīvojis mērabs, ir fiksēts 2018. Gadā pret Ricky Simon. Pirms tam bija Frenkijs Šants. Kurš sakāva, bet tās bija pirmās divas cīņas UFC. Yeah. Pēc tam sekoja paralēli sambo čempionātu uzvarēja, vice čempionu status iegū. Un jau tās uzvaras pēc uzvaras gāja, un pēdējās cīņas, ko viņš ir uzvarējis. Henrise Judu, divusvaru divīziju čempionu. Piotr Jan, Jose Aldo, visi čempioni. Tikai un vieni čempioni. Un Šonsa Malīs, nu arī viņš, protams, uzvar, viņam pēdējās cīņas arī ir ļoti veiksmīgas, un tagad viņš ir arī titula īpašnieks. Viņš, jā, viņš Piotr Jan uzveica Aljamain Sterlingu un pēdējā cīņā Marlonu Veru, kuram viņš piekāpās 2020. Gadā. Jā, bet es saku, man liekas, ka Gruzins ir jaudīgāks. Nu, kā tev liekas, kāds būs iznāciena? Formstarps Gruzina. Noteikti. Nebūs tā jākabrina. Es nezinu, vai viņš ir jādevis o Mailī. Jā, bet tas būtu baigi labi, ja viņš iziet arī jākā o Mailī. Un Michael Jackson muzonā. Es domāju, tas būtu rītīgi. Tas būtu. Tas, o Mailīs, zinkā, viņš ir morāli noturīgs, viņš droši vien ierēkt par to, jo jāsaprot, ka o Mailīs ies ringā kā pēdējais, jo viņš ir čempions. Pirms tam ies Gruzīns, kuram, protams, uzdevums ir salauzt. Nu, Gruzīns ir arī šoumens, kā jau tu minēji. Viņš ir ļoti jautrs. Viņš teica, ka viņš ar treneru satuvosies vēl vairāk pēc cīņas, tā, ka viņš uzvarēs, jo tad viņš viņu vedīs uz Gruziju un parādīs, kur viņš dzīvo, iepazīstās radiem un tā tālāk. Nu, ar treneru Vitur ir kopā spēlīts. Es skatījos tas video un kādā gadījumā. Nu, man Gruzīns ļoti patīk un gribētu teikt, ka man domas par O'Malley arī man ir mainījušās. Ja es agrāk teicu, fuj, man viņš nepatīk, tad es tagad teikšu tā, ka man liekas, ka viņš ir mūsdienīgais cīkstons, mūsdienu MMA versija. Viņš ir priekš jauniešiem, viņš ir tāds, nu, tāds, kādu jaunieši grib redzēt. Jā, tāds, kādu jaunieši grib redzēt, bet viņš arī ir mainījies. Un viņš ļoti stipri mainījās tieši pēc Piotra Jana cīņas, jo viņš pats redzēja, ka viņš ir zaudējis to cīņu. Un pēc tam, zin kā, viņš baigi nelicās ārā, nu, visu pārējo, tāpēc es uzskatu, tādas lietas salauž, zin kā, kad tu redzi, ka tu esi tiešām 100% zaudējis un tev pacēja roku, jo pirms tam viņš bija daudz, daudz lecīgāks, daudz tie visi izgājieni, visi tās izpļaušanas par tiem pretiniekiem, visu pārējo, bija daudz, daudz nepatīkamāks. Tagad viņš ir, protams, arī vecāks kļūst, zin kā, ir stipri 29 gadu viņš. Jā, ir stipri mainījies. Tā kā nakts pret dienu, kāds viņš bija pirms sākumā, kad viņu tieši cēlu uz ārā un vispār jau, un kāds viņš ir tagad. Tāpēc, jā, protams, man ir kaut kāda varbūt tā sāpīta, jo man ļoti, ļoti patīk kā cīkstons Piotrs Jans, un es uzskatu, ka viņš ir ļoti jaudīgs cīkstons, un man tas bija toreiz ļoti, ļoti nesmuk, ka viņam to jostu viņš tā arī neizdevās viņam atgūt. Bet es domāju, kad es skatījos atkal Piotru Janu cīnoties pret Gruzīnu, nu, Gruzīns bija labāks. Jā, viņam bija tās takedown defense, bet viņš visu laiku viņu dabūja lejā. Visu laiku dabūja lejā. Un ja viņš varēja dabūt tādu terminātoru kā Piotru Janu lejā, kurš vienkārši strādāja ar O'Malley toreiz, nu, viņš bija pārāk stipri pa O'Malley, to varēja redzēt. Ja Gruzīns tādā pašā stilā strādās, tad O'Malleyam nebūs vairāk. Un Gruzīns arī, skatoties cīņas, viņš teica tā, oj, viņš pa Sterlingu vai analizē šo cīņu. Sterlings pa ātru takedownus gāja, vispār jau viņš teica, nē, ar man tā nebūs. Jā. Ar man tā nebūs, draudziņ. Un viņi ļoti daudz ir analizējuši cīņas, cik es esmu intervijās arī klausījies. Viņš teica, ka viņš ļoti nopietni šī cīņa. Viņš teica, ka viņš respektē O'Malley. Viņam nav tāds, ka O'Malley tur kaut kāds lohs vai kaut kas tamlīdzīgs. Nē, nekāda lohi un nekāda necīņa nav pret. Tas man arī patīk, ka tieši, jā, viņam ir labs humors. Jā. Un tas arī ir tas, kas piesaista. Piemēram, mūsu eiropiešu skatienu mums piesaista tas, ka viņam ir labs humors, ka viņš mazāk blato. Jā, tas man arī viņā patīk. Un
Viņš saka, viņš jau savas pēdējās cīņas parādījis ļoti, ļoti grandiozi. Un ļoti, kā tu saki, labi izteicies par saviem pretiniekiem, tā kā viņš ir nopelnījis to jostu. Nu, viņš nopelnījis ir cīņu. Jostu viņam paša vēl jāizcīna. To, ka viņš nopelnījis ir godam, ka viņam, viņš ir pirmkārt, neaizmirstam, ka šeit tie, kas pirmais pasaules numurs šajā te vieglākajā svarā, jeb svaru kategorijā līdz 62 kilogramiem, ar otro numuru. Jā. Jo Murabs ir otrais numurs šobrīd pasaulē. Es šeit runāju par Tapology šo te reitingu, jo tā, tas ir, manuprāt, visobjektīvākais. Es parasti boksā skatos uz boksreku. Cits saka, nē, tas nav objektīvi, jāskatās ringam. Nu, skaties ringu to versiju. Es skatos boksreku, jo es zinu, ka tur ir viss objektīvākā, kaut gan reitingi nekad nav līdz galam objektīvi. Tur vienmēr var kādu apstrīdēt, bet te pašā laikā viņi ir no pieejamiem, ir, manuprāt, visi objektīvākie. Jūs, protams, varat man oponēt un ierakstīt komentārā, el tu neko nesaprot, bet es tāpat to ignorēšu, jo man liekas, ka es diezgan labi orientēju uz tevi. Un, jā, nu, jo visi turnīri mēs gaidām, protams, jūs to varat visu skatīties GO3 sporta kanālā, tiešraidē ar Latvijas komentētāju, teiksim, tā komentēšanu un ar teiksim, tā situācijas novērtēšana. Tie neesam mēs šoreiz. Mēs jums labprāt daudz ko pastāstīt ar Kasparu Godvārds. Mēs jums ļoti daudz ko pastāstīt par sportistiem individuāli, teiksim, gan par to cīņas taktikumu vispārējos. Mēs varētu pieslēgties, bet mums vēl tāda iespēja vēl neviens nav devis. Kādreiz mēs varbūt, mēs vēl ar Kasparu esam, teiksim, tā aizklusēs kādu laiku apakaļ runājuši, ka mēs varētu arī kādu UFC turnīru noskatīties, nu, teiksim tā, tīri nokumentēt. Jūs redzat mūsu, mēs redzam to cīņu, bet nu, jo mēs, mums nav tiesības viņu translēt un rādīt. Mēs varētu tā kā savus komentārus kaut kādu sniegt par to cīņu, par, nu, nevis kā komentētāji tur, blablabla, tur teikt, bet nu, pasāstīt, ko mēs redzam. Ko mēs redzam, un tā tālāk. Nu, ja, ir, ja būs kādreiz interesi, ja kāds teiks, nu, vispār divi uzrakstīs, nu, vajadzētu paprovēt. Mēs visi ticamāk izdarīt, jo mēs pa boksu tā darījām, kur latvieši startēja, kur mums nebija translēšanas tiesības. Toreiz. Mēs domājam, nu, okay, mums bija iespēja toreiz arī, ka Ričards Botņings cīnījās, Spāni un tā tālāk. Mēs to visu, nu, mēs to cenšamies darīt, bet tas ir vēl nakts. Mums bija iespēja skatīties un jums netranslēt, bet stāstīt. Stāstīt. Es domāju, ka mēs pie to arī kādreiz varbūt kaut kad atgriezīsimies. Bet šajā nedēļas nogalē bez UFC ir arī liels boksa mačs. Berlanga izaicina Canelo. Jā, mūžīgais jautājums, kurš tad stiprāks meksikānis vai arī Puerto Rico boksers. Nu, tas ir tur, nu šī cīņa, protams, dēļ tā, ka tur cīnās Saulis Alvarez. Neapstrīdamies, nu jau bijušais neapstrīdamies pasaules čempions divās svaru divīzijās, tagad viņam super vidējā svarā piedara tikai divas jostas, WBC un WBO versijās. Tās arī tik sliktas uz galda, kuras mēģinās savā īpašumā iegūt nezaudējušais vai nevainojami boksējošais 22 aizvadītajos mačos Edgars Berlanga. Nu, Berlanga ir jaudīgs džeks, tur šaubu nav, un viņš, jo Canelo, protams, vīzēts ir tikai stiprākie, un Berlanga darīs visu iespējamo, lai sarūktinātu. Viņš ir garāks, viņš krietni garāks par Saulu Alvaresu, kas varētu būt tas lielākais plus Berlangam. Otras plus, kas ir Berlangam, noteikti tas, ka viņš ir jauns, izsalts, un tas, ka viņam tiek dot iespēju pārstāvēt Puerto Rico pret meksikāņu superzvaigzni Saulu Alvarez ar iesauku Canelo. Un es skatos, ka apakšā tur ir kaut kādas reku Denī Garcia. Nē, nu, fight cards jau tur ir labs, jautīgs, nav nevaina. Atsamies vienā no cīņām, kurā startēja Saulis Alvarez, boksē arī mūsu Ričards Botņings, bijušais WBO Eiropas čempions. Nu šeit ir, jā, Erislandijas Lara izaicinājis Denī Garsiju, tāpat tās Kalebs Plants boksēs ar Trevoru Makumbi, Stevens Fultons boksēsies ar Carlosu Castro, Ronaldo Romero pret Manuelu Jaimes. Kāpēc es tā uzsvēru Ronaldo Romero? Tas nav tāpēc, ka man patīk viņa vārdu un uzvārdu salikums. Tas ir bijušais WBA pasaules čempions. Uzmini, ar ko viņš ir boksējis. Vienīgo zaudējumu, kuram no Latvijas boksējiem viņš ir sagādājis. Arturam Akmetovam. Tā kā, nu, zin, kā ir, tie, kas skatās regulāri mūsu pārraides, zin, ka man ļoti patīk sasaistīt pasaules boksu cīņu sportu ar Latviju, jo Latvija visu laiku tur kaut kur blakus ir bijusi. Un mēs sakam, lielā ASV, mazā Latvija.
Nē, lielā ASV un lielā Latvija. Sportiskajos sasniegumos mēs esam lielā Latvija. Ja mēs paskatāmies uz sporta kartes visos sporta veidos, mēs esam lielā, pat milzīgā Latvija. Pasies, olimpiskajās spēlēs mums ir hokejā bronza. Ko mēs darām basketbolā, ko mēs esam izdarījuši futbolā? Jā, saka 2004. Gads ir sen, ka mēs bijām Eiropā. Un, jā, bet bijām. Mēs bijām un mēs, un jā, varbūt teikt futenē mums tur varbūt netik labi klājās. Mums jau ir otrā komanda, kas ir pamat turnīrā čempionlīgā spēlēs. Pirms tam 2009. Gadā bija Ventspils, tagad ir, kas RFS dodās, ja? Jā, un šeit Eiropas līgā, jā. Bet nu, mums ir Krizars Reģis, Arģis Rasmans, visi motokrosis, ko mēs varētu visi nosaukt, un visos sportējies, Mairis Briedz un tā tālāk. Mēs esam maza valsts, jā. Sportā mēs esam liela valsts, noteikti. Jā, tas ir pats. Un viss vieglīgākais ir tas, kā ar niecīgu finansējumu. Niecīgu finansējumu. Kā saka, izsalkuši lauvas, gan jau atradīts, kur paēst. Un mūsēji atrod un to izdara. Vai tā ir pareiza prakse? Manuprāt, nelīdz galam. Jo, nu, cik tad tu visu laiku var badā startēt? Nu, cik ilgi? Viena paudze badā nostartē, otra paudze, trešā jau vairs nezin, kā vispār to. Kā, nu, būsim reāls. Nu, tā arī, diemžēl. Tad mēs atgriežamies pie tā amatieru sporta, pie tās negodības, kas ir varbūt no valsts puses mūsuprāt. Manuprāt, neteikšu, tā varbūt tev atšķirās domas. Bet nav viss tik slikti, jo ir lietas, kurās ir sfēras, kurās mēģina sakārtot, kurās sakārto, kurā ir patiešām ir redzami lieliski rezultāti. Nu kā, zin kā, gan jau mūsu lauciņā arī iespīdēs saulīt. Iespīdēs, jo piemēram, es mūsu dārziņā atkal jāizceļ, piemēram, Taekwondo federācijas abas divas. Jā mums atceramies olimpiskajās spēlēs Taekwondo ir iekļauts no 2000. Gadu, un kas ir tāds netipisks priekš cīņu sporta pasaulē, tā ka veči iekļaut, un pēc tam sieviešu tad Taekwondo iekļauts uzreiz abas divas dzimumus, un Latvija kopš, nu teiksim, no kopš tā laika, vispār mums pastāv šis te olimpiskais sportveids no 2000. Gada Sidnejas olimpiskajām spēlēm Latvija nav pārstāvēta nekad, un bet ļoti labi sadzīvo šis olimpiskais ar neolimpisko, tie divi dažādi sportveidi. Vienā var sist pa galvu, otrā nevar sist pa galvu par rokām. Nu tā kā tur, nu, vai kas tur, nu es tas detaļas dažas komentējas, dažas sacensības šajā Taekwondo neolimpiskajā versijā. Man ļoti patika, godīgi sakot, un tur visi kārtībā. Piemēram, tur var viss atdzīvot, un tur nav tāda, nu, ka federācija padomsa, ka, nē, Taekwondo ir Taekwondo, dzīvojat kopā vienā zem viena jumta, un tad jūs paši kaujaties savā starpā un mēģināt izcīnīt taisnību, kur nevar izcīnīt. Bet, nu, citos sportveidos ir daudz bēdīgāk, diemžēl. Brazil Jiu-Jitsu šajā nedēļas nogalē. Sigūda, dodamies, skatāmies, satiksiet Kasparu, iespējams mani, bet mās ticams. Bet es būs točā, tur jo būs mūsēji jau ļoti daudz no mana kluba un mūsu sadarbības kluba A1 akadēmija, tā kā mēs taisi tur būšu noteikti. Arī tāpat tās divi lieli pasākumi, cīņas veids pasākumi, UFC, kurš ir grandiozs fight card, kā arī Canelo boksam. To mēs skatīsimies pa televīziju, bet jūs, dārgais skatītāji, varat laipnīt, nu, teiksim, jūs laipnāsat aicināt uz Sigūdu, uz šo ļoti lielisko turnīru. Pasākums, man liekas. Es nezinu, ka vai IES Max tiek piemērots, vai ne? Nu, ja viņas tiek piemērots, ir ļoti simboliski. Ļoti simboliski. Bet, jo jāatbalsta ir sporti. Nu, būsim reālisti, nav vienkārši uzorganizēt šādu pasākumu. Pagājušo gadu es neesmu tagad zinājis, pagājušo gadu nebija nekādas maksas, tā kā varbūt šogad, ja viņi arī ir, tad viņi tur toču nepārsniegs 5 €, zin kā vēl kaut ko. Tā kā darbie skatītāji, dodamies uz Sigūdu, to informāciju par var atrast AGP GG vai kā kaut kas tamlīdzīgs .com, respektīvi ierakstu Google, jūs atradīsiet. AGP tūri, jā. AGP tūri Latvija un tā tālāk. Tur būs visi jaudīgākie klubi no Latvijas, gandrīz visi jaudīgākie sportisti no Latvijas, gandrīz visi, tāpēc, ka visi nebūs. Tur būs jaudīgi no Baltijas, visi no Igaunijas, Lietuvas. Tur iespējams, ka jau pagājušajā gadā bija arī no Kanādas, nu, teiksim, no ārpus teiksim, Eiropas bija sabraukuši. Tā ir AGP tūri, te brauc viss pasaules. Jo tur iet punkti uz kopējo pasaules reitingu AGP, tāpēc un mēs, ja mēs skatāmies, no Siguldieši pagājušo gadu izdarīja ļoti labu darbu, un viņi no visiem Baltijas AGP rīkotājiem, viņiem bija visvairāk cilvēku. Es savā laikā biju šajā AGP Eiropā, ja nemaldos, 3. Numurs vai 2. Kruk. Es baigais džeks, ne? Jā. Tas bija ļoti sen, tie bija ļoti daudz gadu apakaļ, bet fakts ir fakts. Tā kā paldies, dargi skatītāji, ka jūs sakojat mums līdzi. Nākam otrdien mēs parunāsim ar Artūriem Ozoliņu. Varbūt neklātienē, bet ar Artūru Leisānu, visticamāk, mēs tiekamies šeit studijā. Es jau zinu, ar ko mēs runāsim 20, ja nemaldos, 4. septembrī.
vai 23. Respektīvi, tajā nedēļā būs viens vēsturisks moments, jau, nu, tieksim tā, ar 20 gadus senu vēsturi, par ko mēs parunāsim par ļoti, ļoti zīmīgu notikumu Latvijas boksā. Un abi šie sportisti būs šeit. Tā kā ir jau ir sarunāts, tā kā mēs svinēsim 20 gadus kopš pirmā Latvijas čempiona titula izspēles profesionālajā boksā. Jūs jau droši vien, kas zina, par ko es runāju. Tie, kas nezin, meklējam Google. Ja līdz galam neatrodas arī Google atrast, par ko tad es runāju, tad gaidam šo datumu un tad jūs visu uzzināsiet. Paldies, ka skatījāties. Visu labu. Tiekamies jau pēc nedēļas. Atā. Čau.